Un mans aicinājums būtu atcelt šo, pārtraukt šo karu pret tautu Latvijā. Vienkārši atcelt visus aizliegumus, visus, pilnīgi, absolūti. Es esmu sveicināts cienītie Radio Merkurs klausītāji un klausītājs. Kā katru otrdienas vakar klāts ir otrdiena, un mums Radio Merkurs ēterā kārtējas raidījums Gaismas pils. Šodien šeit Radio Merkurs studijā būšu es, Jūris Lapiņskis, un mans viests ir atkal Valdis Šteins. Sveiks, Valdī! Labvakar, cienījamie un godājamie un viedie Radio Merkurs klausītāji, un labrīt tie, kur klausīsies svētdien, un sveiciens visām brīvām dvēselēm Latvijā. Jā, paldies, Valdi, par novēlējumiem. Un tātad ķersimies klāt pie šodienas programmas. Šodienas programmā Valdis ir sastādījis arī man šeit programmu ierakstījis. Jeba daļā būs, protams, laikritis, kur viņš saka, ka strauji tuvojas Jāņa diena, nākošā svēte, vasaras vidus, Jāņa diena, saulstāvi 21. jūnijā, pulksten 6:31 līdz 32 minūtēm no rīta. Tikko saulīt uzlekus kādu stundu, un tā uzreizi ir tas augstākais punkts, kad viņa šķērso ekvatoru. Tātad, tas ir pa laikriti. Politiskais augs, Eņģeļa Taures, jeb datura. Latvijas administrācijas balto vergu tirdzniecība un maksa par vergiem, cilvēku skaita samazināšana. Iesūtiet tie jautājumi un atbildes apvienot pa tēmām, jo daži jautājumi atkārtojas, daži neatkārtojas. Tālāk, pirmā daļā būs ziņas no hibrīdā kara fronts pret cilvēci, kas uztur kara situāciju. Komendants stunda turpinās, jo pastāv dažādi aizliegumi un diktatoriski pieprasījumi. Karš pret cilvēci, genocīda, karš būs beidzies tad, kad visi aizliegumi un pieprasījumi būs atcelti. Jā. Viro pandēmijas un gēnterāpijas ziņas, tālāk psihopandēmijas ziņas, jo genocīds turpinās, zombēto švakcinēto skaita palielināšana, švakcinēto kritiskās masas iegūšana, tā sociālās pandēmijas ziņas, ekonomiskās pandēmijas ziņas, beidzot digitālās pandēmijas ziņas, cik daudz visādu ziņu. Un otrajā daļā būs tēma turpinājums. Brīvā griba krātiņā, āriešu rases Latviju tautas kots no sērijas Latvijas un Latviju dzīvesveids, otrais kultūru karš starp kosmopolitisko un tautisko un nacionālo valstisko kultūru ASV un PSRS. Aškenazī radītais amerikānisms jeb holivudisms pret Edison kino trastu ASV. Trešais punkts otrajā daļā – sovietisms pret tautismu un PSRS laikos un nacionālismu. Valsts drošības komitejas radītais jevreju padomju kīno, čekistu dažkārt sauktais liberālais kīno, pret Džeržavņiku, tas ir pašnosaukums, kīno. PSRS, Rīgas kīnostudija, detektīvu studiju, tēmu no sērijas jūdaisma daudzveidība. Ceturtais – ivrita sarunvalodas no sērijas jūdaisma daudzveidība, justicionālais jūdaisms, likuma diktatūra un slepenības kults, tā skaitā komerci noslēpums, kas ir līdzinās no sērijas jūdaisma daudzveidība atkal. Sastais – teroristu, sociālistu, Rosijas teritorijas sagrābšana no sērijas Latvijas zeme vaļā stāv un no sērijas Pasaules Republiku Savienība. Septītais punkts būs cīņa par visrosijas sierosīskoje satversmes sapulci un satversmes sapulci atbalstītāju apšaušanu Maskvā un Pēterburgā. Tas ir no sērijas par Pasaules Republiku Savienību un sērijas Latviju valsts tiesiskie pamati. Astotie organizētā noždiedzīgo grupēm un Laksenburgas, nevis Luksemburgas, bet Laksenburgas institūts no sērijas slepenās valsts Deep State, kas pārņem var pasaulē un sērijas padomju Pasaules Republikas Savienība. Un devītais punkts tēma otrajā Jefeta dēlu
Ivana un Magoga pēcteči. Tas ir no tās pašas sērijas par pasaules megaprojektiem un sērijas baltu tautu iznīcināšanu. Nu, tā tad, Valdi, ķeramies klāt, ko mums vairāk šeit laiku tērēt un gaidīt. Laikrit sāksim. Centīsimies, jā. Un kā mums pēc iespējas vairāk ietvert un aptvert. Es tikai sākotnēji uzreiz, lai neaizmirstos laika gaitā, ieskrienoties tematikā, atkārtošu, ja, kad visiem gribu paldies, tad pateikt par atsūtītiem jautājumiem. Pacentīsimies atbildēt uz tiem jautājumiem. Ja nevarēsim visu šodien, tad nākamā reizē. Un tā kā jautājums mēs gaidām. Un mūsu e-pasts ir Radio Merkurs. Merkurs 2021 2021, nekādas atstarpes kopā jāraksta, visi Radio Merkurs 2021. Tālāk at gmail.com angliski, tad raksta com, ja. Vēstules atnāk, pastrādā, tā kā gaidam jūsu ierosinājums un arī kā saka, es atgriezīšos vēl arī, teiksim, mēģināšu pastāstīt par tiem, par tām problēmām, ko jūs ierosiniet un par ko jūs vēlaties zināt. Tas patiešām ir ļoti vērtīgi, kad mums beidzot ir tāda atgrieziniska saite un mēs redzam un varam saprast, teiksim, kurā virzienā, kuras tēmas jums jūs interesē. Principā man kopumā jāsaka, es pacentīšos atbildēt uz tiem jautājumiem, bet man ir jāsaka, ka kopumā tās tēmas, tā tēmu daudzveidība, kuru mēs skatām raidījumos, ja, kad es atrodu, es saprotu, ka ir cilvēki vienu tā tēma vairāk interesē, cita tēma interesē. Un tāpēc to tēmu daudzveidību es arī centīšos saglabāt tomēr, jo es saprotu, ka ne visiem interesē, tur, teiksim, daž dzirdēti negrib pa pandēmiju, cits atkal otrādi, ja. Grib dzirdēt par, tieši tikai par pandēmiju vai vēl kaut ko tur, teiksim, vai, teiksim, šeit ir tā, teiksim, pa mūsu tautas vēsturi un vēstures posmiem un tā kā, nu, kopīgais man iespējas ir tāds, kad mēs esam uz pareizā viļņa, ja kā to saka, tādā ziņā, kad mēs vienkārši turpināsim. Un tad mēs šobrīd dzīvojam tādā ļoti skaistā laikā, es domāju, no laika apstākļiem un no laikrita puses, kad tuvojās strauja Jāņa diena. Vakardien es arī biju, kā saka, gatavošanās mēģinājumā lielā pulkā, kā sagaidīt Jāņa dienu, jo 21. Ir, tad jūnijā mums ir šī mūsu viskuplākā apmeklētākā, teiksim, diena. Turaidā mums ir aizliegts rīkot šos Jāņus, kur mēs parasti mēs 12 gadus, laikam pat 13 beigās gadus sanāca, mēs rīkojām. Un cilvēki tur bija tūkstošiem un ļoti daudziem mēs toreiz, es atceros, devām tādu tā kā impulsu visā Latvijā, kā svinēt, kāds ir Jāņu rituāls un es domāju, kad mēs labi toreiz pastrādājam jau gadus atpakaļ un kad galvenokārt jau silavoti un silavoti vadītājs, tātad Ramans Jansons un es domāju, ka ir ielikts tāds, tā kā tāda vesela skola, daudz cilvēki ir izgājuši un tagad jau daudzās vietās, daudz, kur paši beidz šos rituālus un pareizi notiek šīs svētas svinēšana. Tā kā gatavojieties un rūpējieties un aizmirstiet to viņus, tos sarkanās miglas vampīrus un dzīvojam savu dzīvi. Tas ir tāds par saustāviem, tad saustāvi ir no rīta, sākciet 20. Vakarā jau kurināt guni, lai jūs varētu līdz no rīta sagaidīt to brīdi, gan saulītes uzliekšanu, gan pašus saustāvus, kas sekos pēc pāris stundām. Tad nākošais tāds jautājums, iesim tālāk uz priekšu, politiskais augs, šoreiz es izvēlējos Eņģeļa Tauras,
jeb viņi dažkārt arī viņu sauc par ļoti sarežģīts nosaukums ir Brugmansija. Brugmansija, skatījos, meklēju eņģeļu taurēm. Kas eņģeļu taurus, protams, visi zinām, ja vairāk vai mazāk visi ir redzējuši viņas, bet man, protams, interesē, kāpēc viņas aizliegtas ir. Viņas ir aizliegto sarakstā. Nu, tā kā grāmatas aizliegto sarakstā. Un kāpēc viņas nonākušas ir aizliegto sarakstā, tad angliski viņas saucās Angels Trumpet, eņģeļu trompetes, ja. Un cēlusies viņi ir no Dienvidamerikas un pārceļojas ir atnākus uz Vidusameriku, bet tālāk ir tad pārnākus pie mums un audzē viņu Latvijā ļoti daudz cilvēku, es tagad redzu, un tās ar tās smilzīgām taurēm, skaistām, baltām, zilām, rozā tur. Un daļa no viņām tās tauras ir uz augštās, ir viengadīgās un tām nokarenām milzīgām taurēm tās ir daudzgadīgās. Un tās viņas ir tātad ārkārtīgi krāšņas, bet viņas nav izturīgas un es pat esmu redzējis, kā cilvēki nu bez maz ar traktoru vajag vai kādu traktoriņu, ja lai dabūtu iekšā kaut kur kādā ziemas siltumnīcā tādā, kas tomēr nav tā kā ārā, lai viņas neizsalt. Ārā viņas nosals. Bet, nu, bet viņas, kā saka, skaitās viens no skaistākām. Un kas par lietu, protams, kāpēc tāds ažiotāža pret viņām ir, nu tātad toksīni, augs satur, teiksim, toksīnus, un viņš varbūt tās pat ļoti, kā saka, indīgs ir tādā ziņā. Bet, nu, indīgs ir, es skatos, kāpēc viņš ir indīgs, un kāpēc mums tātad viņu tādu paziņo, tur ir alkaloīdi, tur ir iekšā, halucinogēnās vielas un skaidrs. Ja ir iekšā, ja ir halucinogēns augs, ja teiksim, tad, protams, ja viņi izmantos pārlieki daudz, tad tas var būt letāls iznākums kā visām narkotikām, ja, bet viņš jau nav tāda tipa narkotikas, kādas ir īstās narkotikas vai kādas tagad ir mākslīgās narkotikas. Tātad viņš ir kļuvis ir savu tādu popularitāti iegūst ne tikai skaistumu pēc, bet viņš ir izmantots rituālos. Un šamaņi Dienvidamerikā, indiāņi plaši viņu izmanto savos rituālos, tātad pirms rituāliem, rituālu laikā. Un viņam tātad ir arī šāda te, kā saka, slodze, kā mēs esam pieraduši teikt. Tā kā viņu, protams, nevajadzētu tur daudz ļaut bērniem glaudīt un pūst to tauru, kā taures pūst, teiksim, noplūcot kādu ziedu, bet kā daļuma augs, kā krāšņuma augs, mums viņš nodara katrā sētā pie katrām mājām. Ja kādu interesē, kā viņu izmanto šamaņi, tad jums jābrauc ir pie šamaņiem uz Dienvidameriku, un tad indiāņi jums parādīs, kā tas ir jāizmanto. Pašiem labāk neieteikt, es to nodarboties bez viņu, bez konsultācijām padomi devējiem pie īstiem indiāņiem, indiāņu šamaņiem. Tas man tāds, kā saka, gribēja vērst viņam uzmanību, kad viņš, jā, starp citu viņš ieaudzēt, viņi ir ārkārtīgi vienkārši, kā saka, nolauž zariņu, iesprauž zemē un lai tik ūdeni virsū. Un aug, jā, un aug, un strauji aug, jo viņš ir milzīgs, viņš izaug, kā saka, augstāk kā kannas, teiksim, nu tātad kā krūms bezmaz izaug. Tā kā esiet tikai viņu uzmanīgi un priecājieties par viņu un izmantojiet savam daļdārzam. Tas ir tāds, lai viņi tur raksta, jā, tā ir savos aizliegumos, viņi dzīvo savu dzīvi, mēs dzīvojam savu dzīvi. Nākošais jautājums iešu uz priekšu tālāk. Latvijas administrācijas balto vergu tirdzniecība. Es to savādāk tik nesaucu, citi saka demogrāfiskā situācija Latvijā, mēs jau sen tā vairs tā nesaucam, jo faktiski tā ir mērtiecīgs projekts Latvijas teritorijas atbrīvošana no latviešiem. Un uz šobrīd situācija ir tāda, tātad vakardiena, 31. maijs, pirms pusnakts, lai man ir pilns skaitlis par šiem, par šo 5 mēnešiem.
Mēs esam 1,864,839. Vīrieši no tiem ir 858,118, sievietes ir 1,6720. Dzimuši tātad šī gadā ir piedzimuši 7,711, par vakardienu ir 50, ne, es atvainojos, 60. Tātad šī gadā aizgājuši viņā saulē 11,268, vakardien viņā saulē, tas bija pa šo gadu, cik ir aizgājuši, vakardien 74, un tātad tīrā migrācija net, tīrā migrācija mīnus 5,603. Nu, tātad atbraukt jau uz Latviju nevar, vispār neviens tagad vairs visi tiek ielikti antkambarī uzreiz, tā kā tāds arī būs tas skaitlis kaut kur. Un vakardien tad ir tīri aizbraukuši projām mīnus 37. Un tātad vispār mūsu iedzīvotājs skaits šī gadā tātad ir ar mīnus zīmi, un tas ir mīnus 9,160 cilvēks jau esam zaudējuši. Šie ir tātad šie bēdīgā statistika, nu tā ir it kā statistika, bet tā ir ļoti bēdīga, protams, un tāpēc man it sevišķi rada tādu nepatiku tās administrācijas lēmums, par šiem vergiem jau tiek samaksāts mums, un kā viņi to noformē, kā viņi to nosauc, to maksājumu, tā nav svarīgi, kā viņi to nosauc, bet faktiski tās ir tikai drupatiņas, ko samaksā faktiski par šiem cilvēkiem, kas aizbraukuši. Jo viņi bilancē iekšā, viņiem katras valsts bilancē ieiet iekšā pilnā summā, tas ir tātad vairāk kā 20 miljoni pa katru cilvēku vismaz. Un vecie dati bija tātad, kur man patreiz nav atjaunot, bija līdz 26 miljoniem pa vienu cilvēku bilancē viņi ieskaita. Un pilnīgi pat ar cilvēku dzīvību, kas saka, pārēķinot viņu vērtībās, viņi pat uztur savas banku bilances. Ja, pat banku bilances, tas ir, to varam atsevišķi apstīt pa Bāzeles banku, kā viņi tika dibināta no vācu tautas, kā saka, dzīvībām. Un šis ir tas, ko viņi mums atdod atpakaļ, un tad tur nosauc, te jums iedosim grantus, te jums iedosim tur aizdevumus, un vēl kaut kā tur sauc tur. Aizdevumus viņi ņem paši saviem projektiem šeit, ko norakt betonā. Bet tagad par tiem grantiem es gribēju teikt, kad, kā teica Eiropas Savienības, Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienības deputāts Roberts Zīle, tātad vēl aizvien viņš toreiz brīdināja, kad Latvijas administrācija nav pieprasījusi visu naudu, ko viņai dotu. Tātad tur bija paņēmusi no 2,2 miljārdu vietā 1,6. Un tagad viņi, pēc viņa, kā saka, trauksmes signāla sauciena, viņi papildināja to. Un viņš atkal nesen dažas dienas atpakaļ uzstājās Latvijas manipulācijas, masu manipulācijas līdzekļos un teica, ka tik un tā nav visa nauda paņēmuši, ko varēja vienkārši paņemt, kā dāvanu. Un tas ir, kā saka, nu tāds tas nav, nevar teikt aizvainojums, ja teiksim, tā ir tāda, nu kā saka, savu veidu nelietība, ja viņi pat neiedod to naudu, ko viņi dod pretī pa tiem. Varam jau, teiksim, pateikt, ka mēs nekādu naudu no viņiem neņemsim, bet tādā gadījumā mums ir tūlītās pat jāizstājās no šīs te paradīzes, ko sauc par Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienību. Es domāju, ka mums ir jāizstājās, un jo ātrāk mēs izstāsimies, jo būs labāk. Un mums, protams, ir vēl daudz no kā jāizstājās. Jāizstājās ir no Pasaules Veselības Organizācijas, kas sūta savus, teiksim, melu ziņas. Un tādas organizācijas skaits ir diezgan garš un plašs, par, no kur mums būtu jāizstājas. Tas būtu tāda par situāciju mūsu tautu, kā viņa sarūk un sarūk. Tālāk, nākošais, varbūt tās pārieši pie iesūtītiem jautājumiem. Galvenais ir, es centīšos tā koncentrētāk uz viņiem varbūt tās atbildēt.
un ja kāds paliksies vēl ārpusē, tad nākošā reize papildināšu. Tad iešu tādā, kā saka, pārskrējienā par tiem jautājumiem. Jautājums par sadarbību ar Sindijas, jo es viņu saucu nevis Indija, bet Sindijas kolēģiem. Tātad jautājums ir ļoti plašs un ārkārtīgi svarīgs. Mēs bijām iesākuši, mēs gribējām jau pagājušā vasarā, tas ir mēs kopā zinātnieki, teiksim, vēl Māris Linde un vēl citi zinātnieki, mēs gribējām sadarbību, jo mums ir tāda labas attiecības ar vairākām organizācijām un ar dekānas universitāti, kas ir vecāka universitāte Sindijā, kur es nolasīju lekciju kursu. Un par tālāko sadarbību mums bija paredzēta konference, bet šis te hibrīdais karš pret cilvēci, tas mums izjauca. Un šogad vispār, kā saka, viena konference tur tāda tika noorganizēta pat caur to, skatoties caur to ekrānu, bet tas bija bezjēdzīgi un tas bija, tam konferences nav domāts. Tā var, kā saka, tikai kaut kā dākstīšanās pavēles dot tikai, tā kā viņi dod no bunkura. Tā kā šis ir, paldies par to iespēju atbalstīt mūs, mēs to noteikti, kā saka, sazināsimies un izdarīsim, un mēs noteikti turpināsim to iesākto darbu ar viņiem, jo mums ir ļoti, ļoti labas attiecības ar daudzām sindiešu starptautiskām organizācijām un viņu etnoreliģisko kongresu ar viņu universitāti, šo dekānas universitāti sevišķi. Tā kā tas ir mums priekšā un paldies par to iespēju, kas saka, varētu mums arī palīdzēt šajā jomā. Mums ir, jā, mums ir arī laba sadarbība ar sindiešu organizācijām Amerikas Savienotās valstīs. Tā kā tie arī ir mūsējie un tie ir bramaņi visi. Visi viņi tā paši man teica, ka viņi esot bramaņi. Un tā kā visi sadarbības iespējas mums pastāv. Lai tikai beidzās šie te kara apstākļi, jo tas ir ļoti, ļoti apgrūtināti, ka viņi nevar vienkārši atlidot šurp un mēs nevaram kopā strādāt. Tā tad nākošais jautājums par kā pasargāt domājošo tautas daļu, no, jo īpaši tos no totālā, tos, kuri domā, ja, no totālā kolapsa, kas ir sācies. Pat par atsacīšanos no viņu, tas ir banku naudas, vai iznāk gan tāda modernizēta neolīta laikmets, vai vispār pastāv iespēja šādos apstākļos nenolaisties līdz neolīta laikmetam? Jā, es varu atbildēt, ka par neolīta laikmetu runā ļoti daudzi. Tagad viņu tā arī sauc, tā saucamā nulles variants, ko viņi mums uzspiež, jo īstenībā nav tāds restarts. Nav tāds restarts, bet īstenībā ir atgriešanās pie nulles varianta. Tāds fantastisks mistrojums, akmens laikmetā atgriežamies, un viņi grib mūs atgriezt. Un akmens laikmetā, un ar, kā saka, tikai rungas vietā cilvēks skraidīs ar mobīlo telefonu. Un mums kā pasargāt, tas ir jādarbojās kopā, jāveidoja savas biedrības, savas apvienības. Teiksim, kā labi piemēri, es varu minēt, piemēram, brīvo dvēseļu apvienību. Teiksim, jāveidoja savi kopīgie projekti, jāveidoja sava neatkarīgā, pašnodrošinātā, pašpietiekamā tāda dzīve, gan saimnieciskā, gan galvenokārt arī kultūras un tā gara dzīve sava. Nekas netraucē mums veidot savu kultūras dzīvi ārpus viņiem. Es saku, ka mums viņiem jāuzliek ir tā kā tāds kupols, kalpaks virsū, lai viņi tur ņemās, lai viņi tur spēlējās paši un lai mēs dzīvojam savu dzīvi. Vienkārši ir jādzīvo sava dzīve ārpus viņiem. Jānāk kopā, jāorganizē tautas skolas, tautas universitāte,
Es arī cenšos organizēt šobrīd, atjaunot faktiski, jo man projekts bija pilnīgs izstrādāts, viņi toreiz saucās Valda Štēna Rīgas universitāte, tagad es viņu nosaucu par Baltu universitāti, tā kā tautas universitāte, protams. Tā kā mums šīs tautas skolas jāatjauno ir un šīs... šī sava autonomā no viņiem, teiksim, šī saimniekošana pats pa sevi. Kas attiecās uz naudu, ja, tad nauda, protams, ir vajadzīgs savas maksāšanas norieķina līdzeklis. Jūs visi ziniet, kad pastāvēja milzīga impērija Čingishanam, kuram pastāvēja, viņš toreiz uzskatīja, ka viņam visa pasaule pieder Čingishanam. Bet visa pasaule, viņa, protams, nepiederēja, viņš nezināja tālāk vienkārši to pasauli. Bet viņiem nebija naudas. Viņiem nebija naudas, visa impērija funkcionēja bez naudas. Tā kā šis būtu tāda būtu man tā atbildi īsā. Paldies, nezinu, kā tur to Čingiskanu ar viņu impēriju. Man ir ļoti daudz grāmatas par šo tēmu arī, un es arī interesējos, vai vispār tāds Čingiskans ir bijis, vai viņš mūs iztēlē tikai par pasaules tiem valdniekiem un varaniem dažādiem. Nu, mēs atkal atpakaļ Radio Merkurs ēterā ar Valdi Štainu. Kā paldies, paldies par dziesmu, par Happiness, Connie Francis. Jā. Tā bija... Frančeska Končita. Frančeska Končita bija domāt mūsu zelta kāzām. Jā. Un paldies visiem, kas apsveica mūs. Tā kā mums Margarita bija zelta kāzas. 50 gadiņi, jā, apkārt. Tā ir. Nu, ķeramies klāt pie mūsu. Mēs ejam tālāk, es iešu atbildēšu tālāk uz jautājumiem. Tālāk, tad ir viens jautājums par administratīvu teritoriālo reformu un satversmes tiesu, jo šis ir... tāds nebija gadījums tagad, tikko pirms, kā saka, viņu tās tur ievēlēšanas tur tika palaists ārā satversmes tiesas lēmums un varakļāni antikonstitucionāli tika piedalīti, pielikti klāt pie ne, noņēma nost no Rēzeknes, pielikti klāt pie Vidzemes. Un jautājums jau ir tāds, ka saka, konstitūcijā rakstīts ir, kad Latviju sastāda tad apgabali, kur ir rakstīts Vidzeme un Latgale, ja? Kad ir tāda apgabali. Un līdz ar to šo Vidzemes un Latgales robežu jau nu vajadzēja ievērot un šī robeža, šis ir antikonstitucionāls moments. Otrs ir ārkārtīgi interesants, otra parādība ir tāda, viņi saka, kad viņi beidzot ir ņēmuši vērā iedzīvotāju vairākumu viedokli, ko iedzīvotāji gribot. Ja? Tad, kad viņi skatījās Ikšķeles novadu, tad pretēji iedzīvotāju viedoklim, kur praktiski nu, nav zināms neviens no iedzīvotājiem, kurš būtu gribējis, kad Ikšķeli pievieno Ogres novadam, un tur arī bija attiecīgi aptauvi veikt, aptiecīgs bija, kā saka, nu, savs tautas referendums, un visi nobalsoja taču par palikšanu kā neatkarīgs novads. Bet tautas domas netika ņemtas vērā, satversmes tiesa tautas domas neņem vērā. Varakļānu gadījumā tautas vairākums gribot būt Vidzemē, ja? Nu, var jau būt tās gadījumas, teiksim, bet tas ir antikonstitucionāli, jo... cik daudz tur ir vietējie iedzīvotāji, cik daudz tur ir iegātņi vai sabraukušie, jo kādreiz varakļānieši, kurus es esmu ārkārtīgi pamatīgi kādreiz strādājot Celtniecības un arhitektūras institūtā pētījis, jo mēs tur strādājām un tur projekts tika izstrādāts, un viņi jau sev pat uzskatīja par Latgales galvaspilsētu bez maz. Kad viņi ir Latgales centrs, kur nu vēl tagad Latgales centrs tiek pievienots klāt Vidzemei. Tā kā jocīgs ir šis satversmes tiesas lēmums, un es domāju, ka viņš ir antikonstitucionāls, viņš ir tieši neatbilst satversmei. Nākošais... Paklausies, bet Levičs šodien pat sprieda, ka
mūsu saima iebilst pret šo lēmumu satversmes tiesas, bet tā kā mums ir tiesiska valsts, tad mums tomēr jāklausās, ko saka satversmes tiesa. Atceries, pederasts tur ieskaita normālu cilvēku kārtā, ja maksās tur, atceries Osipovs tiesnes lēmumus satversmes tiesa par šiem te nezinu kā pat nosaukt zilajiem vai nenormālajiem. Jā, bet nu, tu redzi, tādu ir. Jocīgi ir, kā saka, tas ir interesanti, tad mums ir jāskatās par satversmes tiesas tiem lēmumiem, un arī mēs tagad, nu šodien te ir tāda konference arī starp citu tur interneta vidē, ja, ko Māris Bērziņš un Roberts Klimovičs šodien veidoja, viņi teica, ka šodien viņiem ir konference arī par tieši par satversmi, un jautājums ir tāds, kad ir grūti atrast, un viņi ir pieprasījuši satversmes dibināšanas dokumentus, un arhīvs atsaka, un nekur nevar atrast, kad nav tādu dokumentu, un mēs nevaram atrast, tad mūsu valsts dibināšanas sākuma pašus dokumentus. Es domāju, ka šī virzienā ir jāstrādā, un ir jāprasa, arī tevis pieminētam prezidentam, tātad, kur ir mūsu valsts dibināšanas dokumenti? Kas viņus ir parakstījis, kā viņi parakstīt, kādi viņi izskatās? Un šobrīd nav, viņiem nav izdevies sameklēt šos dokumentus dibināšanas valsts. Tas arī ir jocīgi. Tā... Bet no kurienes Ilarions Girs zināja teikt, ka два человека подписали эту вашу сатверсме, и один из них был русский, Иванов. Tas jā, ir atceries. Cits, jā, es zinu. Tas ir cits stāsts, gan, bet tas nu, tikai cits, tu redzi. Jā, tad varēja atrast, vai jā, nevarēja, bet, kurš atrad? Bet lai man parāda, tagad pēdējos satversmē tik ielikti, ir kaut kur aptuveni 14 labojumi ir satversmē, cik es saskaitīju. 10 tādu nopietnu labojumu, plus vēl taisni arī tas, ka tā suverenitātes daļa tiek deleģēta uz Eiropas Padomju Sociālisko Republiku Savienību, ja. Un visu šos labojumus pēc Ernesta ir šādi, visi šie labojumi un parakstījuši, akal ir šie, jā, šie divi cilvēki, Čakste un Roberts Ivanovs un Jānis Čakste, un viņi tiek modināti augšā un saka, kungs Čakste ir jākal jāparaksta, ja? Nu, vai tad nevajadzētu viņus likt mierā, un viņi paraksta un paraksta, es vien, paraksta šo te satversmi. Tā kā kaut kas ir, tā kā, kaut kas ir, ir greizi un sagājis galīgā grīstē, jā, jo nevar būt absolūti pretrunīgas, teiksim, satversmes gars, satversmes kodols paredz vienu lietu, un tad skaties un lasi tālāk pantos, kas ir ienest iekšā un kādas izmaiņas ienest, kas ir pilnīgā pretrunā ar to, kas ir sākumā rakstīts. Tā kā es domāju, ka šis ir ļoti nopietnis darbs, un pie šī darba ir jāturpina, un jāturpina tālāk ir, un tā lieta ir iekustināta, un ir jāskatās, ir, un ir vajadzīgi šie te valsts tiesiskie pamati. Valdi, tu neko nesaproti. Tagad ir laiki mainījušies, situācija mainīsies, tagad ir pavisam citi cilvēki šeit, citas attiecības, tagad mēs esam lielās Eiropas Padomju Sociālisko Republikas Savienības saimē, un tagad būtu jākoriģē šī satversma atbilstošo, kā maizēģi tā dziesmu dziedi, nu, pats zini, kas maksā, tas pasūta muzīku, un šeit ir, nu, jā, bet, dilema. Jā, bet tad, kad Latvijas valsts tika dibināta, viņa tika dibināta kā brīva valsts. Tas bija un nebija patiesība, viņi saka. Jā, bet tāpēc es saku un es uzskatu, kad ir jānāk atkal tautai kopā un ir jāraksta, tas ir arī starp citu atbildi tālāk uz vienu nākošo jautājumu, jā, par mūsu to sabiedrisko līgumu, jā, kā mēs varam parakstīt sabiedrisko līgumu, mēs varam parakstīt sanākot kopā, protams, tā mēs varam parakstīt. Satversmes visās zemēs satversmes konstitūcijas it kā bija paredzētas kā tāds sabiedriskais līgums.
Tikai es uzskatu, ka mums ir jāparaksta daudz nopietnāk un jāizstrādā šis sabiedriskais līgums, kurus starp citu es pats gatavoju arī un varēšu, kā saka, drīz viņu likt priekšā apspriešanai. Un tas ir jāapspriež, tas sabiedriskais līgums katrā ģimenē, lai katrā ģimenē tas būtu pieejams. Un tad mēs varēsim arī izveidot savu brīvvalsti. Bez, jo mums ir jāvienojas, kā mēs gribam dzīvot kopā, ko mēs gribam un ko mēs negribam. Un to mēs esam jau skatījuši un skatīsimies arī vēl tālāk. Tātad mums ir bez tāda sabiedriskā līguma, mums nav iespējams. Šobrīd mēs nedzīvojam brīvvalstī, mēs dzīvojam administratīvā valstī. Un katrs likums, kas tiek pieņemts, tas ir apgriež kaut kādas mūsu apcērpa, kādu mūsu brīvību. Katrs likums, kurš tiek pieņemts. Un katru dienu būtu vajadzīgs, lai sēž Saima un kā saka, null and void, viņi saka, ja tad viņi atceļ šos likumus. Viņi vienkārši pasludina viņus par spēkā neesjaušiem. Tas būtu vienīgais labais darbs, ko viņi vēl šanī te gads, cik viņiem vēl palicies, pusotra gads ir palicies. Un tas būtu labs. Tad viens jautājums arī, tas būtu par šo tēmu vēl. Viens jautājums ir, Juri, tev par to, kāpēc nevar dzirdēt un klausīties. Viņš saka, raksta tā, kamdēļ mēs lauķi. Nu, bet piedošana, es arī esmu lauķis, es laukos dzīvoju. Tālāk no Rīgas dzīvojam un nedzirdam AM 1485 Merkūru. Vai samazinājāt raidītāju jaudu? Vai elektropatēriņš pa lielu vai citi iemesli? Jā, tas jautājums tev. Jā, vēl tieši tā. Kamēr nebija tas zibens iespējas, aizpagājuši gadu Jāņos mums raidītājā un to 1,1 kilovatu raidītājs raidīja gaisā jaudu devu. Tad varēja dzirdēt bez sevišķi garām antēnām, kokos uzkārtām un bez sevišķi jūtīgiem uztvēriem praktiski visā Latvijā varēja dzirdēt. Bet tu redzi, elektrība maksā naudu un jo dienas jau dārgāk pateicoties šai te obligātai iepirkuma komponentei, boji kā viņi saka, jo raidītājs mums strādā 24 stundas dienā. Ja 1,1 kilovats iet gaisā, tad rēķina, ka vismaz 2-2,5 kilovats tas raidītājs patērē no tīkla. Tātad pareizi no 24 stundām, plus vēl visi kompjūteri, viens kompjūters tur bolderājā pie raidītāju, plus vēl visi izdevumi pa īri telpām, gan Āgenskalnā, gan arī bolderājā, kur uzstādīt antēni, jo redzi, kad mums bija šeit Igauņu biedrības mājā, televīzijas tornis bija blakus, bet televīzijas tornis pieder, kam tu zini? Tornis, es nezinu gan, kam pieder. Žīdam, Andrei Feldman, Krasovičskas notam, kuram piederēni Nogales pils, jeb muiža. Jā. Tāpēc es biju pie Nogales muižas, tur burtiski aizvākot tie vārti ciet un nevarēju saprast, es skatījos. Nu, ko tu gribi, privāti īpašums, svēta lieta, es maksāju naudu un mans, un tu nebāzi savu degunu tur iekšā, vai ne? Nav ko brīnīties, un elementāri, es... jā. Un redz, un televīzijas tornis Āgenskalnā arī nepieder. Un mums tādu naudu paprasīja par to, ka mums tie divi antēnas vadiņi šeit karājās ar kabeli tieši no piektā stāva loga cauri un augšā tornī, viss bija ļoti ērti un jauki. Bet tāpat kā Ulbrokā, nogāza tos torņus Ulbrokā, jo akal kādam vajadzēja zemi vai vietu, atceries Ulbroks muiži iepatikās, Laurs Drippe, Jāris Krūmiņš un... Ainārs Šlesers, atceries, bija iekārojuši, noprihvatizējies, nezinu, kurš uz savu vārdu vai kādiem vārdiem, un mūs iztriec pusgada ātrāk ārā, un tad mēs atnācām uz Āgenskalnu. Un redzi, un, nu, es atpakaļ pie jautājuma, tad pateicoties visām šīm izmaksām un visam kam, mums nav neviena sponsora, mums nav reklāmdevēja, mums nav reklāma, un tā tālāk, un lai... ap 1000 mēnesī maksātu, tikai mums vienkārši nav naudas, no kā maksāt. Un kaut kāds ziedojums vākt ar izstieptu roku iet, nu, tu zini, tas ir zem mana goda un zem daudz citu goda, jā. Neiesim lūksies, ja cilvēkiem nevajag, nu, tad lai paši priecājās par to, kas viņiem ir un sūdzās par sevi. Jā, es negribu.
ar 100 vatiem neiet pa visu Latviju. Bolderājā dzird ļoti labi, pār pa jūru, tur pretim Saulkrastos un Rīgas jūrmalā arī vēl dzird, tā nav tālu, vai ne? Nu, dzird arī tālāk pa jūru, smal, protams, jo pa jūru radioviļņi izplatās ļoti labi, bet uz AM raidīt, tu zini, ir ļoti liels izmaks. Bet FM, lai nopirktu, nu, kur Rīgas raidītas Latvijas radio viens un kas atceries, tur ir problēma. Var sakot, ja gribi nopirkt šodien, viss tas lietas ir aizņemtas. Bez pusmiljonu vispār nav ko. Es atceros, tas rādio 101 FM, ko varēja viesnīcā Latvija, tur pirmajā stāva pa logu redzēt iekšā, ka brauc gar ministri kabineti, es pretīm bija 101 FM rādio. Viņam bija 494 tūkstoši latu parāds, tas ir pusmiljonu latu parāds. Nu redz, viens Maskavs kungs no izredzētiem nopirka un sāk raidīt tur kaut kādu komercrādio, kādu viņu tur sauc, es neatceros. Un tā tālāk, redz, mums nav pusmiljona ko nopirkt, pārpirkt, pareizāk sakot, kādu nesošiem rādio, ja kāds tuvojas bankrotam. Un tā tālāk, ar ko varam, to daram, vai ne? Un pašlaik 100 vati iet gaisā tikai. Tā kā, nu, ar jūtīgu uztvērēju, ar garu antenu kokā pakārt pareizā virzienā, kaut ko jau dzirdēt var, bet, nu, tas nav tas. Bet internetā Radio Merkuro dzirdēt visā pasaulē, tagad pat telefonā var dzirdēt, un ja labi grib, tad pat caur televīzoru var klausīties Radio Merkuro. Vajag tikai mācēt. Jā, arī programu. Caur mobilo telefonu, kam ir internets. Jā, un mobilā telefonā internetā ieslēdzot Radio Merkuro klausīties, cik vien gribas. Protams, tas nav pavelti, internets tagad maksā naudu, tur vajag, lai tas internets nebūtu tur viens vai divi tie megabaiti, cik viņi atļauj pavelti. Un tur jābūt tam pastāvīgam pieslēgumam visu laiku, tas kādi 10-12 eiro mēnesī varētu maksāt, bet Radio Merkurs nodrošināts stereo kvalitatīvi un var klausīties bez kādām problēmām visā pasaulē. Tā kā, lūdzu. Jā, paldies. Tā, vai jaunie pandēmijas laiki ir ieviesuši grandiozas korektūras daudzu cilvēku dzīvē un paradumos un rīcībā? Mēs ignorējam, nu, klausītājs saka, mēs ignorējam viņu iepirkšanās centrus, supermārketus, pat tirgus laukumus, jo tur valda uzpūriņu mode. Pilnīgi pareizi, es arī to pašu daru, ignorēju viņus. Es neesmu kopš janvāra bijis veikalā, nu, pāris veikalos bija, bet tas bija ļoti, ļoti lielu, kā saka, troksni un līdz policijai nenonāca, bet uzpurnes neuzliku un neesmu uzlicis pa šo laiku. Un cenšos, tad ir iespēja, kā saka, iegādāties dažādas preces, viss dažādākos veidos. Un mēs jau pamazām sākam, esam apguvuši arī par šo, lai nepiedalītos viņu tad maskarādē. Un vispār, kad es ieraugu arī televīzijā, kad kāds sēž uzpurnī, tad televīzoram tur ir poga tāda izslēgta, ja, tāds, vai shutdown, ja. Tā kā uz tiem uzpurņiem, kur cilvēki paslēpuši savu seju ir un ar kaut kādām maskojušies ir, ja, visu laiku es viņus arī neskatos, ja. Un domāju, ka tāpēc mums ir ārkārtīgi tas, ko es jau teicu, jāpiestrādā ir pie šīs mūsu pašapgādes sistēmas, pie šīs sistēmas, kad mēs paši viens otru apgādājam, preču apmaiņa, sava loģistika, jāizveido ir savi pievedumi, savas, ko vien var, viss ir priekšā. Un arī tātad ir šīs iespējas ne tikai preces dažādas, bet arī dažādas pakalpojumus, vajag visu runāt pa tiešo, un līdz ar to arī tā jaunai čekai jums nebūs jāatskaitās, un jūs varēsiet dzīvot kā brīvie cilvēki. Tālāk, nākošais ir, jā, par pāris vārdos par sausērdi, jā, protams, es iesaku arī sausērdi, un vajag pacensties tomēr nopirkt un iegādāties, jā, un visus, es saku, iesaku visus septiņus augus tālākos, tas ir tālo austrumu augus, un tie būtu tātad aktinīdijas, tās arī man pašam aug, sausērži, protams, arī
Un galvenais jau ir citronlijānas. Citronlijānam tāda sarkana ķekariņa ir ogas rudenī ļoti labi ienākās, viņas aug augstu līdz pat 4 metriem. Un skaitās, ka tās ir vitamīna visbagātākās, kādas vienkārši vispār ir, laikam, Dievs izgudrojis. Un plus vēl ir 4 ziedniecības augi, ļoti slaveni un pārbaudīti. Dzīves, tie visi ir tādi dzīves eliksīri. Tātad eleuter koka, ko vajadzētu dabūt savu tādu zelta sakne, tā ir tā saucamā rožainā radiola, rodiola viņu sauc. Un ženšeņš. Un tagad pēdējā laikā arī tā, ko Poruski saka, ko pēčņik, parādās jau to, kad sākuši jau ir no kalniem autai, kalniem lejā, sarkano sakni audzē. Tas visas ir tādas eliksīri. Ar zelta saknes var pateikt, mums ekspedīcijā bija, vairākās ekspedīcijās bija Leopolds Ozoliņš, atceraties, ļoti slavens ārsts un gudrs un labs cilvēks bija. Viņš bija man kā ekspedīcijas ārsts, un mēs bijām Altajā ekspedīcijā, un tur tādā meteo stacijā dzīvojām, tur diezgan daudz mēs bijām, es biju ar studentiem, un priekšnamā skatos, tur tādas burciņas saliktas ir, un tāds saknes iekšā kaut kādas, ja, un mēs bijām pie paša Akemas šļūdoņa, un tā šļūdoņa galā tā meteo stacija tāda uzbūvēta, lai novērot apstākļus, klimatiskos apstākļus. Un es skatos, Leopolds ietikai garām un tikai paņem pa šļukai. Beigās es saku, ko tur cer, kas tas tāds ir? Izrādās viņš zelta saknes to eliksīru, saku, ne, iedu, es arī gribu pagaršot. Pagaršoju, jā, patiešām, fantastisks, uzreiz, kā saka, enerģijas pieplūdums un tāds, ka turies tikai. Un viņš saka, izrādās, ka tie vietējie novērotāji, tie geogrāfi un meteorologi, kas tur dzīvoja, tie tur lieto. Un to ieraudzīja, kā saka, studenti, ka tur patās pie ledāja, piekājas pie ledāja paša, tur, kur tā ledāja mēle beidzās, kūst ārā, tāda zaļa pļava, un tur viņa ziedēja, tāda zeltena ziediņa bija, un tad tas bija, kā saka, visi sabruka tai pļavā, un toreiz jau nu, gan saveda sev mājās daudz tās zelta saknes. Un es saku, jā, patiešām tā ir unikāls, un iesaku tāpēc arī visiem Latvijā viņas audzēt, visas šīs. Valdi, man ir iebildumi. Es tev gribu pateikt, ka tā zelta sakna, kas aug tur tajā Altājā, tur, kur no tā Altāja kalniem nāk visas šie vajadzīgie mikroelementi, visas vajadzīgās vielas, kur viņiem ir labvēlīgi apstākļi augšanai dabā. Tur, protams, tā zelta sakna ir vērtīga un tur viss ir. Bet tā, kad tu iestādīsi to zelta sakni Jūrmalas smiltiņā, tad es domāju, ka ir tā zelta sakna iznīks, jo tajā smiltiņās nekā nav, jo to silīcija dioksīdu, kas ir mūsu parastās smilts, ja, viņas nešķīst ūdenī un vispār nav nekādas barības vielas, ko varētu uzņemt. Un mūsu noplicinātā zeme bez mikroelementiem, kur nav ne selēns, ne jods, ne viss pārējās vajadzīgās vielas, kādas dzīvībai ir vajadzīgas, mums esot vajadzīgi veselībai 66 mikroelementi. Saprot? Un, diemžēl, šeit, kad izaudzē, es domāju, ka viņai vai es nepavisam nav tā vērtība, tā kā diez jā, vai viņi, kāda jēga. Viņi, man diemžēl vairs tur nav tā pazīšanās, kadreiz es zināju tur dažus geogrāfus Tomskas, no Tomskas universitātes, bet viņi botāniskā dārzā tieši es lasīju, kā viņi sarkano sakni ir ieaudzējuši, ja? Un, jo viņi principā sarkanā sakne, tāpat tās kā tas Akemas ledājs, pie kur es biju, ja teiksim, tas ir pie Beluhas kalna, Kučērlas ezers, kur ir skaistais arī, tad tur viņi, pamatā viņi augtais Altai kalnos, jā, es piekrītu tev, pilnīgi, tieksim, un tur ir visi tie apstākļi, un tie aizin pie ledāja, kur nemaz silts nav, jā, un bet aug. Bet aug. Un tagad viņi, tāpēc viņi cīnās, jau arī tās visas zāles, kas balstās uz šiem te augiem, ko es nosaucu, viņas pamatā visas nāk no Altaja lielāko tiesu, jā. Bet es zinu, ka tāpēc saku, kad ir, kam ir izdevies viņas ieaudzēt šeit vai ne, un teiksim, tā kā ir, šo mēs varam pamēģināt kā eksperimentu, kā tādu, jā,
Ja jau viņiem izdevās, kāpēc mums arī neizdotos Valdi, to? Ieaudzēt, un kas augs... Un nu, kādu viņam būs, tad redzēsim, nu, cik daudz... Nīkulīgs un bez tām labajām vielām kaut kā varbūt, jo viss tas pats karkas, tas ir ogleklis, atceries, nu, to, kas sadedzina, kas paliek pār ogleklis, ja, kaut kāds fosfors, skālīs, tas veido visu to karkasu. Bet viss tās smalkās vielas, kurām vajag būt, diemžēl, es domāju, ka mūsu apstākļos viņas nedabūt. Nē, es neatbalstu to narkotika audzēšanu Latvijā, teiksim, tās, kas ir narkotikas, jā. Tās magonis, kas audzē narkotiskās un kaņepītes un vēl kaut ko. Bet tad pat laikā viņi ir pierādījuši to, ka siltumnīcās redz, ka šitie te augas viņiem izdodās ieaudzēt, jā. Bet labi, mēs daudz laika aizņēmām ar šo... Jā, Valdi. Jā, paldies liels, jo ja iepriekšējā dziesma bija mūsu zelta kāzām ar Margaritu, bet mēs nemaz tik veci neesam, mēs studiju laikos aprecējāmies. Tad šī dziesma bija paldies visiem, kas man atsūtīja apsveikumus dzimšanas dienā. Šī ir bija ļoti daudzus gadus, kā Džimam Rīvam, tā bija mana himna. Un katras, kā saka, svinības svētkus, es iesāku ar savu himnu, bet un tā, kā saka, toreiz es pat nezināju, ka tā ir būru dziesma, ja, jo visi mēs dziedājam pie Dzintara jūras, un es biju pirmoreiz pārsteigts vienā laivu lielā braucienā, ka igauņi dziedāja viņu, ja, un lietuvieši arī, un visi izrādās varējām dziedāt kopā šo dziesmu. Tā kā paldies, un paldies visiem, kuri man apsveica dzimšanas dienā. Tālāk šis es gribēju tālāk tātad pāriet pie, vēl pie dažiem jautājumiem, atbildēm. Es negribētu šodien iesākt garo stāstu par pilsonību, ja, un par pilsonības piešķiršanu, vispār kas ir pilsonis, ja, jo tā ir atsevišķi ļoti liela tēma. Un kas attiecās uz tautvaldību, ja, tad to mēs, nu, it kā katrā raidījumā cenšamies gandrīz skatīt pa punktam, kas ir tautvaldība. Un bez tam arī, kā saka, nu, man ir vesela grāmata veltīta tautvaldībai, un tūlītās iznāks otrais sējums, kas saucās pašvaldība pret patvaldību, jeb administratīvo pārvaldību Latvijā. Tā kā tas ir ārkārtīgi plašas un tās tēmas, bet turpināsim pa viņām arī runāt un stāstīt un atbildēt šiem jautājumiem. Bet kas attiecas uz pilsonību, nu tad tā ir ļoti specifiska tēma un skatīsimies to tad atsevišķi. Tālāk par vīrusu, ja, protams, te arī jautājums, man arī te ir skatīts tālāk domāts tekstā runāt. Es atbildēšu par te jautājums par vai švakcinēties vai nešvakcinēties, ja, jo lieta jau tāda ir, kad jūs jau nevakcinējaties, bet jūs švakcinējaties. Un īsa atbilde man ir tāda, tā ir bezjēdzīga, tā ir kaitīga, tā ir eksperimentāla, tā nav izpētīta pat uz žurkām vai jūras cūciņām vai trušiem, uz kuriem parasti izpēta. Tas process, ko sarkanie vampīri sauc par vakcinēšanu, tā nav vakcinēšana, vakcinēšanas nozīmē, tā ir bioloģisks tāds eksperiments gēnu terapijā un cilvēku dzīvnieciskošanā. Jo lieta ir tāda, kad viens ir, teiksim, Pfizer's vakcīnas gadījumā jūs saņemiet rinovīrusu, kuram līdzi nāk tas saucamais messengers genoms, svešs genoms nāk līdzi, un vai jūs saņemiet to AstraZeneca vakcīnu, kuram ir adenovīrus, un arī tam nāk līdzi piekabe, kur jūs saņemiet tātad svešo šo te gēnu, gēnu informāciju. Un par to, kad tas, kad jūs saņemiet šo, tie ir saaugstēšanās vīrusi, ja, viņi ir arī bīstami, no viņiem arī ir, viņi arī ir letāli, varbūt iznākumi vien no šiem vīrusiem, un viņi nepasargā, un arī visa šī vakcīna, kā saka, tas pārvedējs, mums tas galvenais priekšnieks ir pārvedējs, nu pārvedējs uz viņu sauli, viņam tulkojumā viņu uzvārds ir. Tātad viņi jau pasargā no smagas saslimšanas tikai. Kā viņš pats to saka, ja.
Līdz ar to, ja jūs piedalieties eksperimentā, tad ejiet uz eksperimentu ar pilnu apziņu, ja, kad jūs ejiet uz eksperimentu un jūs neziniet, un neviens pasaulē nezin, kāda būs sekas, jo pēc vairākiem gadiem tikai būs pirmie rezultāti. Un, nu, tika nolasīts, nav sen, kad es dzirdēju masu manipulācijas līdzekļos, ka tās Pfizer ir noslēgus ar Izraēlas valsti, ko šeit arī mūsu klausītājs piemin kā piemēru, ja, kad Izraēlā taču paskatieties. Izraēlā ir noslēguša Pfizer's līgumu, un tas līgums, man viņš nav izdrukāts, internetā pieejams ir, kad 15 gadus tas ir komerc noslēpums, un viņi nedrīkst izpaust, kādas ir sekas. Valdi, vai tu zini, cik tas ienesis ir šiem aptiekāru biznesa galveniem vīriem, aptieku tiem ražotājiem? Nē, es apkopojos tādu. 51 miljārds gada laikā tagad esot nopelnīts uz šīm vakcīnām, jeb švakcīnām. Jā, 51 miljārds, komā tur bija kāds 3 vai cik miljārdi dolāru peļņa tīra, jo viena vakcīna maksājot vidēji kaut kādi 14 dolāri, viena deva vai pašizmaks vai kas viņam tur skaitās. Vakar es tādu rakstu internetu atradu, es skatījos, un, bet 51 miljārdi peļņi jau šiem lielajiem. Nu jā, jā, jo mēs to pašizmaksu īsti nezinām, viņi tur solīja ļoti dažādas tos skaitļus tai pašizmaksai, bet gan jau tie dati arī nāks ārā. Bet pats galvenais ir, tas arī attiecās uz to jūdeismu daudzveidību, man te ir vesels temats paredzēts par slepenības kultu, ja? Tad šeit lūk ir labs piemērs slepenības kultam, kad uz 15 gadiem tu nedrīksti pat izpaust, cik ir nomiruši no tās vakcīnas, cik ir saslimuši ar citām slimībām, kādām slimībām. Es jau te vienā raidījumā iepriekš stāstīju par tiem pirmajiem rezultātiem, jau tiem eksperimentālajiem cilvēkiem, kas bija parakstījušies uz eksperimentu, ja? Tā kā tāds īsā atbilde pagaidām, un tad es vēl atgriezīšos pie šie jautājumi, pie tēmām. Nākošais ir tātad par, tas ir par mikrobioloģiju, to es tur tad stāstīšu pie tēmām. Un jautājums ir, vai esat lasījuši Aleksandra Solženīcina 200 gadi kopā? Par Krievijas revolūciju, tad sīki un smalki aprakstīts, kā žīdi pamazām iekļuva administratīvos pozīcijās. Protams, jau krieviski, kad viņš bija par ruski, ruskī valodā jau iznākus tā grāmata, un viņš ir arī, šī gadījumā Solženīcins ir arī tāds pats, es saku, pētnieks, ja, un varbūt tās, kā saka, es savos darbos esmu varbūt tās pat, nu, dziļāk tomēr paņēmis to un izskatījis, un daudz, kā saka, dziļākām saknēm visai tai lietai, un, bet es arī iesaku to grāmatu, protams, katram vajag izlasīt, un jūs sakiet, teiksim, mācību literatūrā iekļaut viņu, protams, es esmu par katru, kā saka, izziņas materiālu, par katru, kā saka, tādu, ja, un tad šis ir, bet tad Jurija Linnas grāmata, tad, un arī viņa filmas, es domāju, kad ir arī ārkārtīgi vērtīgas, es nesaku, kad tā grūti salīdzināt, protams, viņu darbus, ja, bet Jurim Linnam ir ļoti aptveroši, un tas Skorpiona zvaigznā, teiksim, nu, pa Skorpionu to, visu to, es arī ieteiktu, nu, tā būtu patiešām patiesa mācība literatūra, kas saka, būtu pieejama. Ja būs iespējams, teiksim, ja Jurī būs kādu atkal kaut kad Rīgā parādīsies, ja, tad katrā ziņā mēs viņu uzaicināsim tad uz Radio Merkurs, un mums tādas iespēja pastāv un ar viņu satikties. Tā kā es domāju, ka šī tēma, paldies, ka jūs klausties, jūs interesē, jūs mums atbalstiet tie, kuras interesē šī tematika. Un es domāju, ka arī tas, tā revolūcija, tā saucamās revolūcijas, kas notikās Rosijā, tas viss ir tanī pat, kā saka, tanī pat gultnē, kā jūsu jautājums, un centīsimies atbildēt par šiem te visiem jautājumiem. Par ziliem pilieniem un sarkanajiem pilieniem no Matrix, ja,
Protams, mēs cenšamies šos te sarkanos pilienus, un ir tāda Red Pill University, ir tāda, un es esmu, kā saka, nu tāds neklātienis, kā saka, līdzdalībnieks un klausītājs kopā, es piedalos tās arī darbā, un tā kā es strādāju kopā, teiksim, ar tiem, un katru dienu apmainamies, un katru dienu ir sarakste, un strādājam kopā ar šiem tātad Red Pill, teiksim, tiem universitātes vadītājiem. Un tur ir arī tāds klubs, kur biedrs es esmu viņiem. Tā kā šis ir, es domāju, ka to mēs pacentīsimies tātad plašāk apgaismot, cik mēs varam, ko mēs varam, tātad par PSRS, par otro pasaules karu, par PSRS tapšanu, par Hitleru. Nu, Hitlers bija ieliktenis vienkārši, nu, kā saka, kā radinieks tika ielikts, bet par bolševismu, par tātad mēs to visu centīsimies tātad pastāstīt jums visiem. Un arī tiem konkrēti. Es saprotu, ka konkrēti jūs esiet tā kā vientuļa sala, ja diezgan vientuļa. Bet es varu teikt jums, ka tā nav, tikai acīm redzot, ir citi cilvēki, kas to saprot, un ir citi cilvēki, kas to zina, gan Liepājā, gan Rīgā, kas paši pat intuitīvi pie tā ir nonākuši un to sapratuši, ir, kas ap mums notiekas, kas to dara, kā viņi to dara. Un pacentīsimies, kā vien būs iespējams arī sarīkot tādu atklātu konferenci vai semināru, un kur visi klausītāji, kurus interesē šis jautājums, to, ko ir skatījis Aleksandrs Solženicins, to arī mēs varētu caurskatīt. Jāsaka, ka pēdējā laikā pret Aleksandru Solženicinu ir mīls uzbrukums, un viņam ir pret viņu tieši, un viņa nogānīšana burtiski notiek, un tas arī ir saprotams, kāpēc viņi to dara. Es vienkārši pašreiz saīsinu to jūsu garo jautājumu, ja, bet apmēram tātad ir šīs tēmas atspoguļums, tātad ir mūsu dienas kārtībā. Un man ir lūgums visiem, ja ir kādam kādas materiāli, ko var atsūtīt, tātad e-pastu mēs esam iedevuši, ja? Ja jums ir kādi pētījumi, jums ir kādas atsauksmes, jums ir lūdzu atsūtiet, padalieties ar mums, un es arī būšu priecīgs saņemt jebkuru, kā saka, saitu, kā tagad saka, ja, vietni vai, un tātad jebkuru materiālu, ko jūs esiet atraduši, mēs darīsim zināmu, un mēs viņu publiskosim, kā tagad saka, un būšu pateicīgs par katru atsūtīto materiālu un atsauci, un es arī jau uzreiz saku paldies, ļoti lielu paldies tiem cilvēkiem, kas man tagad atsūtīja gan par baznīcas likumiem, gan par pāvesta bulām materiālus, ja. Tātad, kas atsūtīja par materiālus par dažādām šīm te dokumentus, un tie man ļoti, ļoti palīdz, un es esmu ļoti pateicīgs, kad tādi mums ir klausītāji. Tā, es tad negribētu visu dienu šodien aizņemt par šīm te atbildēm, ja, ka, teiksim, es turpināšu atbildēt vēl. Vienīgais, varbūt, ļoti svarīgs ir šis lēmums par to mantošanu, jā, ja tas par mantošanas tiesībām. Par mantošanu tas ir viens no uzbrukumiem, ko viņi bija nedaudz tā kā it kā piemirsuši, kad mums var ekspropriēt mantu caur mantošanu, uzliekot mantošanas tādu nodokli, kad viņu nevar samaksāt. Viņi, protams, liks tādu mantošanas nodokli, un lai mums ekspropriētu visu to, kas mums pieder. Es lasīju vēl tagad, pavisam nesen lasīju tās pēdējos viņu programmas, tādus programistiskos dokumentus, kad viņi pat negrib atstāt īsti, nerunājot jau par mašīnu, māju, vēl kaut ko tur, pat personīgo īpašumu. Kaut kas līdzīgs viņi grib ieviest tā kā patversmēs tādās, tā kā veco ļaužu pansionātos, kā mēs kādreiz saucām, kur tev visu atņem. Tev nekā nav. Tev atstāja, kā saka, gultu, tumbočku un televizoru kaut kur vienu pirmā stāvā, ja.
Un pliks un nabaks tu esi. Un tāda ir tā ideja, tāda ir tā ideja, tas ir tas akmens laikmets, ja? Tāda ir tā ideja, kad īpašums gojiem īpašums piederēt nedrīkst. Nekāds. Pat arī personīgais īpašums. Arī ķemīti jums faktiski ir jāizņemās un ar zobu suku būs jādalās. Ja? Tā kā tāda ir tā ideja, jā, viņiem. Un kad par mantošanas lietām, ja jums ir tas mantojumās lietas, teiksim, tad attiecīgi, kad tas jūsu ir... Jūsu radinieks ir aizgājis viņā saulē, tad, protams, uz šobrīd tas strādā, un tur es neredzu pagaidām tur problēmas, kad jūs varētu, vai kāds būtu iemesls, kāpēc jūs nevarētu to zemi mantot. Vienkārši jums jānokārto tie dokumenti. Tas, ko viņi gatavo to nākošo gājienu. Tā, es tad šodien beigšu par šiem te, vēl daži tādi jautājumi bija par, ja par Izkalat Republiku, tad to, ko mēs pagājušajā reizē skatījāmies, Izkalat Republika bija, viņa bija neatkarīga republika, nu kā neatkarīgs valstisks veidojums, un no 17. gada 12. augusta līdz 17. gada 31. decembrim. Tātad 17. gadā no 12. augusta līdz, 17, līdz tā paša 17. gada 31. decembrim. Pirmais valstiskais tāds veidojums, jo tie, tos, kurus mēs skatījāmies iepriekšējā raidījumā, ja tie bija vēlāk radās, 18. gadā. Un kas notikās 31. decembrī, to iekļāva Rosijas padomju federatīvā sociālistiskā republikā. Tātad vienu pirmo posmu Izkalat Republika bija neatkarīga, kā neatkarīga valsts, ja, nu, pavalsts tāda, ja. Un tad viņa tika iekļauta draudzīgā saimē pēdiņās, protams. Tātad viņa kļuva par autonomo republiku no 18. gada, tātad 1. janvāra, līdz Brest-Litovskas miera līgumam parakstīšanai 18. gada 3. martā. Tā būtu mana atbildīsa. Jā, Valdi, vai tev neliekas, ja mēs neveiksim šeit Latvijā tagad dievkupāciju, dekolonizāciju, tad pateicoties visai šai piektai kolonai, visiem šiem tautiešiem no citām brālīgiem republikām, drīz mēs atkal tiksim iekļauti šajā brālīgo republiku saimē. Mēs jau esam brālīgo republiku. Nu, mēs esam tagad rietumnieku ietekmes sfērā, bet ļoti drīz pēc šiem notikumiem... Sfērā? Mēs esam saimē. Saimē, jā. Mēs ļoti drīz varam pāriet pēc tiem notikumiem, kādi pasaulē pat laba notiek, ja mēs šeit atstāsim visu tā, kā šodien ir, ar tiem elementiem, kas šeit dzīvo. Atceries, šie 23 tūkstoši virsnieku... Es zinu, jā, es visu to zinu, jā. Nu, un ja mēs atstāsim, tad es ļoti baidos, ka mēs vairs nenoturēsim neko, jo jauniešiem ir galīgi viena alga, viņiem bijis, nebijis, viņi ir kļuvuši pa internacionalistiem, pa nacionalismu tas ir vispār kauns būt, kā es tev atgādināju, ka tur Vilhelmam Klincānam meitiņa Anglijā aizbraukus no 15 meitenēm, kuras tur ir no Latvijas, ja viņas tur... skolā, grupiņā, viņa vienīgā, kurai nav kauns, ka viņa latvieta. Pārējām ir kauns, ka viņas ir latvietas. Tu saproti? Tik tālu esam nonākuši. Un ja tā turpināsies, tad te vispār pa nepakādu Latviju nebūs runa. Jā, bet attiecībā, ja tu domā par krievvalodīgo, ja, dekolonizāciju, ja, tad tie krievvalodi... Par okupantu un kolonizātoru, tie, kur iebraukuši te padomu laikā, jo tā masa ir... Padomu laika beidzās pirms 30 gadiem. Viņi nebeidzās, viņi šodien šeit turpinās. Padomu... To tu redzi pie uzvaras piemineka 9. maijā, kas notiek. 30 gadu laikā neviens krievvalodīgais nav bijis pie varas Latvijā. Neviens. Tātad, ja nav bijis, nav tad viņi var vienā dienā būt pie varas. Nav jautājums, vai tu esi krievvalodīgais vai latviešu valodīgais. Pie varas ir bijuši latviešu valodīgie, es uzsveru latviešu valodīgie. Nu, tie pārdevušies kangari un vēl nezinu kādi. Mēs izdarījām augstākā padomē. Mēs izslēdzām no deputāta saraksta visus interfrontiešus. Un kaut kas mainījās. Interfrontieši bija skaitliski mazākumā.
mūsu politikā, kopīgajā rezultējošā politikā, mēs varējām tur satversmes frakciju balsot pret, cik gribi, ja? Jo atkal tālāk iekšēji tautas frontes, tai komunistiskās tautas frontes frakcija bija vairākums. Tā kā nu, nekas nemainījās no tā. Un vai tie interfrontieši bija vai nebija zālē iekšā, no tā nekas nemainījās. Viss gāja, rullēja tur, kur mēs esam šobrīd atnākuši. Uz šodien esam atnākuši. Tad jautājums ir kaut kā cita. Viņi saglabāja varu. Jautājums ir par desovietizāciju vai, tieksim, var saukt deboļševizāciju, destaļinizāciju, ja? Nenotikās šis... Valdi, tas viss ir kopā saistīts. Nu, kādā veidā kopā saistīts. Es stāstīšu, nu, cik varēs šodien, ja, tieksim, tad kā notikās šī cīņa tieši pret šo. Notikās visas Rosijas apmēros, ja? Un kas tur faktiski īstenībā, mēs taču dzīvojam melu vēsturē un melu situācijā šajā. Un es ļoti labi atceros, toreiz, kad mēs rīkojām Mežaparkā Tautas frontes lielo manifestāciju, ja, es biju pie organizatoriem. Un es stāvēju un skatījos, un es ieraudzīju otrā, pašā beigās, tā kā nevarēja visi tie čekisti, komunisti, neko nevarēja redzēt, tur pēdējā rindā pašā augšā bija uzcelts augšā milzīgs plakāts, garš plakāts uzrakstīts par destaļinizāciju, deokupāciju un dekolonizāciju. Es pēc tam uzrakstīju laikrakstā Stars, tas bija pirmais raksts Latvijā, ka Latvijā nepieciešama ir destaļinizācija, toreiz vēlāk es rakstīju desovietizāciju. Tas ir dekolonizācija un deokupācija. Tas raksts Georgs Andrejevs savā grāmatā raksta, kur viņš raksta, ka viņam, mans raksts stāvējis visu, kamēr viņš bija ārlietu ministrs, visu laiku viņam uz galda. Ja? To es uzrakstīju, to rakstu es uzrakstīju, ka Latvijā nepieciešama ir šī deokupācija, ja, un dekolonizācija un destaļinizācija toreiz. Nu, es drīz vien pārrakstīju uz desovietizāciju. Vēl 10 gadi kaut kur pagāja, kamēr tikai DDD avīze tika, kā saka, izveidota, ja? Un par to mēs rakstījām, par to mēs cīnījāmies, to mēs visu laiku darījām, ja? Bet tas bija, tā cīņa ir, redz, kas ir, viņi tad nāca pie, tas ir saglabāja pie varas, viņi saglabāja savu varu, un nekas nevarēja notikties, ja viņu varēja saglabāt. Tā kā šobrīd jau tā situācija daudz sarežģītāka, jo šobrīd mēs esam savienībā, mēs esam jaunā savienībā. Jā, mēs esam to, Eiropas Padomju Sociālisko Republiku savienībā. Jā. Un kāds mums karaspēks ir iekšā? Amerikāņu un NATO. Un kas mums ir ministra prezidents? ASV pilsonis. Jā, diemžēl. Un kam ir jāklaus, ja tu esi ASV pilsonis, kam tev jāklaus? Tā kā situācija, tāpēc skatīsimies, un tāpēc mans priekšlikums ir tātad atgriezties pie šīs te mūsu saknēm, pie mūsu saknēm, un atgriezties un veidot, ja viņiem taisa obnuļēņie, ja viņi taisa nulles variantu, ja, un viņi taisa, tad mēs sākam no savas brīvvalsts un veidosim savu brīvvalsti. Un mēs atkal Radio Merkurs ēterā Valdi Steinu un pārunājam, kāds liktenis mūs gaida, ja mēs aktīvi nerīkosimies, kaut ko nedarīsim lietas labā, ja mēs būsim tik pasīvi, kā šodien mēs esam, kur mēs varam nonākt ļoti drīz, tāpat kā mēs iekļuvam šajā Eiropas brālīgo republiku saimē, tāpat mēs varam nokļūt tūlīt atkal otrā pusē, un kā tās lielās varas lems, ja pašiem nav ne savus smadzenes, ne spēka, tad citādi nemaz nevar būt, es domāju, Valdi, ne tā? Ja, tur tā lieta, kā lielās varas lems, un ja šeit nekas nekustās, ja šeit dīķis, tad nekas, viņi arī izlems mūsu vietā. Un ja viņi var tik daudz cilvēku saslaukt pie tā pīķa, te laukumā šī te Daugavas krastā, ja?
9. maijā. Jā, 9. maijā. Tad iedomājies, kāds viņiem ir organizatoriskās spējas, vai ne? Un cilvēku resursi. Kur aktīvi rīkoties? Aktīvi par... cilvēki, cik daudz ir, kas jā. Ir. Un vai mēs varam sasaukt pie Čakstas piemnekļa? To mēs redzam 16. martā, lai cik skumīgi jā, mēs nebūtu. Jā, nu vienīgais tāds, ko, jā. Cik tad mēs esam 16. martā. Jā. Un Jāņu dzerstiņā Daugavmalā tur ir... Tur ir tautu draudzības kurgāns, jā. Kā lai viņi nosauc. Alkohols, aliņš vieno visus un uguntiņš. Jā, tur ir, nu, tur, kas tur pa ugunim, tur alus, jā, no plastmasas glāzēm, jā, alus no plastmasas. Es ļoti īsi, lai pāriet pie tēmām, ļoti īsi atbildēšu vienā teikumā. Tad sufents, jā, Sufenta viņa sauc pilnā nosaukuma Sufentanil. Tas ir jautājums par narkotikām, par mākslīgajām narkotikām. Jā, es turpināšu to tēmu un nevajag aizmirst, kad šīs te sintezē Jensen, viņa raksta Janssen, ja? Janssen Pharmaceutical no 74. gada. Tās pats Johnsons un Johnsons un Janssens ir tas, kas ražo švakcīnas Amerikas un tās valstīs. Viņas ir, jā, viņas ir 5 līdz 10 reizes stiprākas kā parastās sintētiskās narkotikas un 500 reižus stiprākas kā morfijas. Ja? Un tā kā skatīsimies tālāk, teiksim, tātad pasaules biets un bīstamāks ir daudz par visu, ko citu ir šīs te mākslīgo vakcīnu. Jā, starp citu arī par to, ka viņas var tikt arī ievakcinētas, ja, teiksim, ļoti viegli iekšā šīs te mākslīgās narkotikas. Tas ir pasaules biets un tā pati firma, kas ražo tās švakcīnas, tā ražo arī šīs te mākslīgās tās mākslīgās sintētiskās narkotikas. Tālāk, tas, ko es jums nosaucu, teicu, jevrejski ravin Daniel Buločnik. Každi jevrej dolženi meķ 2800 rabov iz Gojev. Tas ir, es nosodu šādus te, kad tāds tiek likt iekšā un Facebooks, ne, un tas ir internetā, viņi netiek izdzēsti, teiksim, Davida Aika stāsti, teiksim, vai viņa pētījumi filmas, viss tiek izdzēstas, bet šāda te Buločnika, ja, kad baltie vērki viņiem vajadzīgi ir 2800, katram netiek izdzēsti, ja. Un, ja jums tas interesē izlasīt, to var katrs izlasīt, tad jums jāuzraksta po ruski, tikai jāuzraksta tieši tā, kā es arī nosaucu. Jevrejski ravin Daniel Buločnik. Un tur ir daudz viņa, starp citu, viņa lekcijas, viņš lasa lekcijas internetā, un, ja jūs uzliksiet každi jevreji dolženi meķi, tad po 2800 rabov, tad izlaiks tieši šī konkrētā lekcija. Tā kā, lūdzu, es vienkārši, to neviens nav izdzēsis, es pārbaudīju, tā kā, kad man interesē tas tā lieta tad tālāk. Kas attiecās uz dažāda tipa tām bandītiskām organizācijām, noziedzīgiem organizētiem noziedzīgajiem grupējumiem, tad tos mēs skatīsimies par Camorra. Ja? Jā, Camorra ir viena no pasaules lielākajām, tā ir Itāļu, tā ir, kur Neapoles pusē Ndrangheta, ļoti sarežģīts nosaukums. To mēs skatīsim atsevišķi pie Valsts drošības komitejas, un tā bija, šī ir arī ārkārtīgi plaša, skatīsim viņu sīkāk, detālāk, viņa ārkārtīgi spēcīga un ietekmējoša ir, viņa ir Eiropā, Āfrikā, visā pasaulē viņa ir. Ar ļoti daudzām filiāliem viņam 7000 ir aktīvie biedri, kaujas biedri. Un tādas organizācijas ir, un kādas vispār pasaulē ir tās te mafijas tipa organizācijas, tās visu turpināsim skatīt, mēs jau esam to iesākuši. Tā, es būšu beidzis par tiem jautājumiem, nākošreiz es jautājumiem veltīšu tomēr mazāk laiku. Ja. Tālāk man gribētos pāriet pie nākošā punkta mūsu, tāds pārskats, es ilgi nekavēšos pie pandēmijas, man ne mazāk, kā saka, šis jautājums ir, kā saka, nu, ir, tā ir man tā sliktā ziņa, ja, teiksim, un es tikai tāpēc tā īsumā pie katras tā piecām pandēmijas, pieciem pandēmijas veidiem.
Tātad, kas uztur kara situāciju šobrīd? Un koalīcijas padome, un koalīcijas padome ir, tas ir tā kā politbirojs. Un jāatņem vērā to, ka politbirojs un koalīcijas padome, tas ir, atceraties, PSRS bija politbirojs, ja? Kas bija partijas birojs, un tas nebija valstiskas organizācijas. Mūsu, tā ne jau mūsu, viņu, ja, sarkano vampīru, koalīcijas padome ir NVO, tā ir nevalstiska organizācija. Un, bet viņi ir tie, kas uztur šo kara situāciju Latvijā. Un iedomājieties, ka Latvijā tā, nu, Latvijā esošā augstākā vara, ja, es nerunāju par Briseli un par Vašingtonu, ja, pieder nevalstiskai organizācijai. Un tā arī ir tā, kas mūs regulē, šī nevalstiskā organizācija. Un tieši tāpatās Padomju Savienībā bija politbirojs, kas arī bija nevalstiska organizācija. Un tas pats Josips Visarjonovičs Staļins bija ilgus gadus, līdz 1938. gadam viņš bija nevalstiskas organizācijas vadītājs, nevis valsts vadītājs. Viss politbirojs slavenais bija vienkārši neviena nevēlēts, paši sevi iecēluši, ielikuši, iekšējās cīņās izcīnījuši, tāda organizatoriska struktūra. Un kaut gan viņi pieņem lēmumus, izdeva pavēles, un rezultātā, kā saka, tiems visiem bija jāpilda. Viņu pavēles vienmēr tika savāktas 3 dienas, viņas drīkstēja būt tik izsūtītas, un tad no katrasam tām pirma organizācijām bija jāizsūta atpakaļ, un nekad uz rokas nevienam nebija politbiroja nekāds lēmums vai kaut kāda pavēle. Līdz ar to viss notikās super slepeni, un tas bija viens no, kā saka, slepenības kulta tiem galveniem nesējiem. Visi politbiroja lēmumi bija slepeni. Koalīcijas padomi, ko dara, vai koalīcijas sadarbības padomi, ko dara Latvijā, principā tie ir slepeni, mums tur nerāda, mums tur nestāst, ko viņi īstenībā ir nolēmuši. Ko viņi pirms tam nolēmuši kādā tur viesunamā, vai pēc tam tur kopā nāk, to mēs neko nezinām. Viss notiek aiz slēgtām, slepenām durvīm, tieši tāpat kā politbirojam. Mums tikai tādī politbirojā, kas saucās koalīcijas sadarbības padomi, tur ir, nu, brigādes pārstāvēts, un tad tās brigādes sūta savus brigadierus uz tām pirmdienas sapulcēm tam savām, ja, kuras neviens nav vēlējis to koalīcijas padomu. Es vēl pārbaudīju pēdējo to viņu rakstīto, kā saka, dokumentu, kad tur rakstīts, kad viņas lēmumiem nav juridiska spēka, ka tas nav juridiska orgāns, viņš ir antikonstitucionāls. Ja viņš ir tikai formāls, viņa lēmumiem nav juridiska spēka, tad kas tas notiek Latvijā? Jo faktiski viss pēc tam lēmumu tiek pieņemti, kā izdarījusi ir koalīcijas padome. Tā kā tie ir tie, kas vada šo kara, radījuši Latvijā kara situāciju, un mans aicinājums būtu atcelt šo, pārtraukt šo karu pret tautu Latvijā. Vienkārši atcelt visus aizliegumus, visus pilnīgi, absolūti. Un atgriezties miera stāvoklī, atgriezties sākuma pozīcijās un atgriezties nulles variantā. Pirms bija jebkurš aizliegums izdots. Tālāk par komendanta stundu. Nu, tas kopā ar to iet, kad ir jāceļ jebkuru komendanta stunda. Iesim tālāk uz priekšu, tātad par viro pandēmiju. Šobrīd parādās, man, es redzu un dzirdu, ir pirmie, kā saka, jau upuri mums, jo ir pieņemti lēmumi darba vietās par obligāto uzpurņu nēsāšanu. Tas ir antikonstitucionāli, jūs pārkāpjat likumu, jūs tiksiet sodīti. Tie visi, kuri piespiež cilvēkus obligātā kārtā nēsāt uzpurņus. Un uzpurņu nēsāšana jau ir pieņemta dažās vietās Rosijā, Bordeaux, Francijā ir pieņemts obligātā, un tas, ko es pagājušreiz stāstīju Kanādā, kad viņi vardarbīgi grib visus savus iedzīvotājus švakcinēt. Ja? Un tā kā tas ir attiecībā par, vēl par viro pandēmijas gribēju teikt, un par gēnu terapiju. Ja? Tātad es vēl
pēdējās ziņas, pēdējās nedēļas ziņas ir tādas, kad vēl aizvien, tas, ko mēs teicām pirms gada, tātad vēl aizvien nav pētījumu, zinātnisku pētījumu rezultātu, neviens vēl nav izdalījis šo kroņa vīrusu ārā no kopīgās, kā saka, masas, ja? Nav nekādu, es nevaru atrast, es rūpīgi sekoju līdz zinātniskiem izdevumiem, būdams pats zinātnieks, kad kur būtu aprakstīts, kur būtu kaut kāda rezultāti par šī te vīrusa izpēti, kā tādu, kā zinātnisku izpēti. Atsaukšanās šeit arī, ko mums viens klausītājs saka, bet taču viņi teica, ja, bet taču mūsu zinātņu akadēmijas prezidents teica, ja, Zinātņu akadēmijas prezidents bija arī šeit, Radio Merkurs, ja, mums atnācis. Un viņš teica, tieši viņš teica, kad viņiem nav vīrusa, viņi strādā ar vīrusa modeli. Jūs saprotiet, viņi nav redzējuši, viņiem nav vīrusa, viņiem vispār nav tādas laboratorijas. Mēs cīnāmies ar nezinu ko, ar vēju mēs cīnāmies. Viņi nav izpētes tā objekta, mums nav tā izpētes objekta, ko mēs darām pat pašreiz. Tātad, orģinālās viro pandēmijas neesamība, tātad, nu, tas uz šobrīd tāds izskatā, tāds ir šis mans secinājums. Un tad orģināli pētījumu paveica attiecībā par pandēmijas upuriem, kurus te mums kladzina un katru dienu masu manipulācijas, masu melu līdzekļos stāsta, cik cilvēki ir aizgājuši viņā saulē no šīs te vīrusa, ja, klāt neesošā vīrusa, vai klāt esošā vīrusa, bet nu, nekaitīgā vīrusa. Ja. Un tad Kanādā veica, vienā Kanādas štatā veica interesantu pētījumu. Viņi otrādi nevis paņēma valsts datus, kādi statistikas dati, un saskaitīja, veica aptavi, socioloģisku aptavi visos apbedīšanas kantoros. Izrādās, ka pandēmijas laikā nav pieaudzis zārku skaits. Un nav pieaudzis, tad viņi secināja, kā saka, pēc tām datiem, kādas ir apbedīšanas kantoros, apbedīšanas iestādēs, un kādi bijuši, cik daudz ir pārdoti zārki, un secinājuši, ka nekādas pandēmijas nav. Tāds ir viņu kanādiešu secinājums. Tālāk par psihopandēmiju. Tad genocīds turpinās, zombētošu vakcinēto skaits pieaug, un jautājums jau ir par viņu, kā saka, nepieciešamību norobežot. Par švakcinēto norobežošanu, tas ir šobrīd tas aktuālākais jautājums ir, jo viņi degradē, viņi, kā saka, ietekmē, viņi negatīvi ietekmē nešvakcinētos. Tie, kas ir saglabājuši brīvu garu un savu veselību, negrib bojāt ar švakcinēšanu, tad ir, jautājums ir par šīs te viņu norobežošanu, viņu darbības ierobežošanu, acīm redzot ir, viņiem ir savas teātra izrādes jārāda, savi, kā saka, jāatver viesnīcas savas, un tie, kas nav švakcinēti, tiem ir vajadzīgs tātad savas. Jā, es nepateicu arī, kad, teiksim, jau mūsu te dažos teātros jau sāk piespiest aktierus, vai vienā daļā jau ir pilnīgi gandrīz jau švakcinējuši, ko mēs darīsim bez aktieriem tagad. Un, ja tas arguments, kad par mūsu ārstiem, ja, par mūsu ārstiem vai medicīnas darbiniekiem ir ārkārtīgi pretrunīgas tās te ziņas, jo viņi visi slēp, jo ir viņu iesniegumi, kas atsakās švakcinēties, tieši ārsti, kuri saprot to bīstamību, to ļaunumu, to, kad viņš tad paraksta sev praktiski nāves spriedumu, ja, kad viņš, ja viņš švakcinēsies, un vienkārši viņi tiek apklusināti, viņi netiek pie teikšanas. Un vēl jau nevajag aizmirst to, kad, no, ko nozīmē ārsts, viņu ir ārkārtīgi daudz un dažādas specialitātes viņiem ir. Un tas sirdsārs, nu, ko viņš zina no vīrusiem, no ko viņš zina no, teiksim, šīm te šāda veida slimībām, ja? Jo vai savādāk, teiksim, cits tur atkal ir dakteris par tādu un tādu lietu, ja? Nevajag iedomāties, ka ja viņš ir ārsts, ka tad viņš uzreiz pārvalda visu to lielo plašo spektru.
Tas ir, mums arī, teiksim, geogrāfijā arī ir tāda, kas ir saistīta varbūt ar meteoroloģiju vai klimatoloģiju. Tas nenozīmē, ka viņš uzreiz ir liels speciālists geoloģijā, ja, vai, teiksim, tā kā viņi ārkārtīgi plašā specialitāte un tā nav atsauksme uz to, es esmu ārsts un tad es uzreiz zinu visu, ja. Un tieši arī tie, kuriem ir brīvais saprāts saglabājies ārstiem, tie visi ir praktiski, cik es redzu, nostājušies pret šo švakcinēšanu, pret uzpurņiem un pret šo te karu, kas pret mums ir izvērsts. Un visi praktiski, cik mani zināmi tādi, visi ir tādā savā veidā, kā saka, Zviedrijas, kā tagad saka, pozīcijās. Par sociālo pandēmiju vēl tālāk atsevišķi gribēju pateikt par cilvēka dzimums, ko viņi patreiz dara. Neesot svarīgs, viņi saka, ko cilvēka dzimums? Jo tagad cilvēkiem priekšā ir tās uzpurnis, nav redzams, kas tas tāds ir vispār, jā, vai sieviete, vai vīrietis. Un tagad esot svarīgs sociālais cilvēks, bez sejas tāds. Bez dzīmuma sociālais cilvēks saucoties. Tas ir jaunais tāds virziens patreiz sākās. Tātad, un, jā, un tātad šantāža. Tātad švakcinēto šantāža, kas ir pret nešvakcinētiem. Šis savu veidu, kā saka, iekšējais karš sabiedrībā tiek kurināts, bet problēma jau rada tas, kad ir nepieciešamība jau uz šobrīd šos švakcinētos izolēt. Tad par ekonomisko pandēmiju, mantojuma nodoklis jau teicu, tātad, ja, par ekspropriāciju, ko viņi ir iecerējuši ar mantojuma nodokli, tas būtu viens no ekspropriācijas veidiem. Tālāk, nabadziskošana, turpināt nabadziskot, nabadziskošana ies tālāk un tālāk un tālāk, un samazinās, tātad, viņiem vajadzīgs ir samazināt jūsu, kā saka, to mantisko daudzumu nosauksim tā, ja viņi skatās, kā, ko jums varētu atņemt. Un viena lieta ir arī atņemt darbu un nolikt jūs uz tādiem pabalstiem, un tad tos pabalstus viņi sāks samazināt. To viņi atklāt saka, ka pabalstus viņi samazinās. Un viņi, lai jūs pakļautos, tad viņiem vajag panākt to pūļa efektu, viņi sauc to par pūli. Viņi jau sāk saukt to pa pūli, tie, kas ir tie švakcinētie, tas ir pūlis jau. Tas vairs nav cilvēks, bet tas ir jau pūļa subjekts. Ja. Tātad pūlī cilvēks jau pārvēršas par homo reptilus, no homo sapiens sapiens uz homo reptilus. Un tātad vēl ko es gribēju teikt, tad pie sociālās pandēmijas, jā, par to atkārtoties gribēju pateikt par to, kad par tām fermām, tā kā bija padomju laikā, bija tāda lieta, kad es teicu, ja, kad bija tādas fermās no puses, no bada nosprāgušas puses dzīves govis, ja, tad viņi sakāra striķos un turēja iekārtas striķos un tas, un laikrakstā Taisnība, ja Pravda, ziņoja par izlaukumu pieaugumu un gaļas pieaugumu tajās fermās, ja. Faktiski tur govis stāvēja pakārtas striķos. Tā ir ar firmām, kompānijām, dažādām uzņēmumiem, latviski sakot. Ļoti daudz ir iesniegumi, teiksim, tātad savai maksāt nespējai bankrotam, bet viņiem ir pateikts moratorijas, jo viņi grib izskatīties labi un netiek izsludināts šis te pieņemts bankrots no firmām, uzņēmumiem. Un skaits līdz ar to nesamazinās un valdība izskatās skaista. Pie mums taču nav samazinājies uzņēmumu skaits. Nu, mēs apakaļ Radio Merkurs ēterā ar Valdi Steino un pārunājam mūsu Latvijas un Latviešu lietas. Tātad, Valdi, cik tālu mēs tikām ar visām šīm te? Tā, vēl es dažos vārdos gribēju pabeigt pie kara situācijas, tātad par digitālo vēl pandēmiju. Un digitālā pandēmija, tas ir viņu viens no tādiem triecienu mērķiem, ja pārvērst visus digitalizēt un
Tāpēc arī mēs to saucam par digitālo cietumu vai, teiksim, digitālo pasaules cietumu, kas tiek veidots. Un šobrīd ir, cik ir pēdējās ziņas, tad pastiprināti tiek cilvēki kontrolēti bez tās, kā saka, švakcinēšanas, un viņi tiek kontrolēti ar mobīliem telefoniem. Un tiek jaunas sistēmas, es tā saprotu, tiek radītas un jaunas izsekošanas metodes, un tātad pastiprināti tiek notiks un notiek tātad šī kontrola ar caur un ar mobīliem telefoniem, jo QR kodus pagaidām čipsus dabūt iekšā visiem viņi vēl nevar, un tad labāk ir viņi centīsies un cenšas piespiest nesāt līdzi jums šos te mobīlos telefonus. Un tagad viņi sadūrās ar problēmu, kad, nu, citiem ir ar tiem taustiņiem tie telefoni, ja, nav tie modernie, dārgie telefoni nemaz. Un pat redz, kur tas viens administrators teica, pat uzstājies ir, tani, kā saka, savā sēdē, tani koalīcijas antikonstitucionālā, kad vajag tikai ļaut iekšā, teiksim, tur pārvietoties ar lidmašīnu, tur nevar tikt ar papīra izdruku, jo tev vajag mobīlam telefonam būt. Jo es saprotu, jo viņi caur mobīlo telefonu, caur tām visādām aplikācijām, visu, ko viņiem vieglāk ir mūs izsekot. Un ja tu aizmirsti mājās telefonu, tad viņam ir problēma. Jo pat iedomājieties, ka prātam nevarēja iedomāties par to, kad aizliegs, kā te bija, foliju tirgot, lai tur 7 reizes nevarētu ietīstīt arī folijā telefonu uz to brīdi, kad tu esi aizbraucis kaut kur ciemos pie mātes vai tēva vai pie radiem vai ar citiem cilvēkiem saticies. Tā kā tas notiekas. Pie digitālās tās pandēmijas arī, protams, ir jāpieskaita tā sirdsapziņas tirgotāja darbošanās, ar to, es domāju, pseido žurnālistus, un tas, ko viņi patreiz dara, to, ko viņi tur sauc par iebalsošanas to kampaņu, īstenībā jau sen visas tā vietas tur visur pie galdiem ir sadalītas, un tā vienkārši tagad cilvēkiem es aicinu, kā saka, palikt mājās un netērēt savu laiku, labāk pastrādāt dārzā. Tā, tas ir, neaizmirstiet to, ka vietas pie galda jau sen ir sadalītas viņiem. Nākošais es gribēju tātad pāriet pie tēmām, pie mūsu tēma turpinājuma, jo laiks mums skrien, un pie tēmām tātad pirmkārt par mūsu sākt ar latviešu, tātad brīvā griba krātiņā, es tā nosaucu. Jo tas būtu turpinājums tam iepriekšējiem, ko mēs runājām. Mūsu patreiz mēs esam, kā saka, ieslēgti krātiņā, mēs esam noķerti un iebāsti krātiņā. Cits sauc to par pašāra arestu vai svešu, cits tevi arestē, cits tevi pārliek, ja, ieliek kādā būrī, bet mēs esam tā kā, dzīvojam tā kā būrī. Un mums, es gribētu, teiksim, tādu atgriezties pie mūsu, varbūt, nedaudz saknēm tāpēc un saprast, kas mēs tādi esam un ka mēs neesam būra dzīvnieki. Jo mēs, tā, mūsu tautas un visas tautas, nu, teiksim, kopā es apvienoju tātad rasēs, un rase, katra rase ir atsevišķa cilvēku suga. Ir atsevišķa cilvēku suga. Un katrai sugai, cilvēku sugai, ir savas tāds, nu, savas īpatnības, gan antropoloģiskās, gan garīgās, gan katrai ir sava noteiktība, pašnoteiktība, sava patība, esība, sava mentalitāte sava, jā. Un mēs atšķirīgi esam. Nav, es nesaku, kāds būtu labāks vai sliktāks par kādu viena cilvēku suga, par otru sugu, ja? Bet mēs dzīvojam, mēs esam baltā rase, jeb āriešu rase, jeb mūsu sauc par ārijiem. Un ko tas nozīmē? Tas ir sanskritu valodā un tulkojumā ārijas, ārieši, ārijas, viņi saka, ja? Ārija vēl dažkārt raksta. Tas nozīmē brīvais cilvēks. Mēs esam brīvi cilvēki.
Mēs esam brīvie cilvēki no, no Dieva, kā saka, no Dieva brīvie cilvēki. Un mēs neesam domāti nekādā krātiņā būrī, kad mēs dzīvotu. Un līdz ar to arī mums ir tāds savas, tās, savas, viņi daudz runā par vērtībām, bet mums ir savas tās vērtības, garīgās vērtības savas, kādas, kādas nav citiem. Un mēs dzīvojam paši, mēs dzīvojam tātā Dieva pasaulē, kas, ko nosaka, Dievs ir noteicis, ģeogrāfiskā vide mūs nosaka, dažkārt to sauc par ģeogrāfisko determinismu, un tad ir tā cilvēku radītā pasaule. Jeb, nu, teiksim tā, kas ir senbaltu valodā, viņi teica mir, vai teiksim miers, dažkārt arī saka, piemēram, mūsu radinieku tauta ir Kašmir, Kašu tauta, kas dzīvo Ziemeļs Indijā. Tātad viņi saka Kašmir, jeb Kašu tauta, ja Kašu pasauli, vēl varam teikt. Un, un mums ir ārkārtīgi svarīgi, tātad kā brīviem cilvēkiem, mūsu brīvā griba. Un brīvā griba, mūsu izpausme, tā ir tā mūsu suverenitāte. Mūsu izpausme, kad mums, mēs varam izpausties. Protams, tas tā teorētiski varbūt tas skan, kad kamēr tev, tava suverenitāte ir tevi iekšā un tu nevar, viņa tev nevar izpausties, tu vienkārši, nu, neesi tādī brīdī, neesi suverēns. Tu suverēns kļūsti tad, kad tu viņa izpaužās tavā rīcībā, tavā dzīvē, darbībā. Un tātad garīgi brīvam cilvēkam ir jābūt. Tātad tas nozīmē cilvēks, kurš dzīvo savas, savās labās un cēlās gribas, kā saka, vadīts. Mums šī gadījumā, mums pat pašreiz neviens neļauj tā dzīvot. Mums, mēs esam dzīvojam administratīvā iekārtā, un mūsu brīvā valsts, jeb brīvvalsts, kas ir mūsu dabiskā, kā saka, eksistence, dabiskā situācija, mums ir uzlikta virsū šī administratīvā valsts, administratīvā pārvaldība. Un mums nevajadzētu, kā saka, likvidēt, mums ir jādara viss, lai mēs likvidētu šo administratīvo sistēmu, administrāciju kā tādu, jo jebkura administrācija ir hierarhiska. Tas ir līme, par līmeņiem, teiksim, nāk priekšnieks augstāk, zemāks, kamēr apakšā ir tas vergs, ja. Administratīvā sistēma, visi administratīvie kodeksi, visi tie ir likvidējami, tie ir neatbilstoši mūsu cilvēku sugai kā tādai vispār. Tas, tas nav priekš mums. Un kā ir administratīvā sistēma, kā ir administratīvā vara? Tā uzrodās liekais, uzrodās parazīts. Un šie sociālo parazītu, kā saka, saime ir tik milzīga šobrīd jau uz mums. Kaut gan faktiski mums nav vajadzīgs ne šīs ministrijas, ne šī administratīvie aparāti, ne šīs administratīvās daļas, nerunājot par administratīvām tur tiesām un vēl administratīvām lietām tur, ja. Tas viss ir predabisks. Tas ir predabisks, mākslīgi radīts, mākslīgi mums uzspiests. Un, un mums ir tāpēc jādara viss, lai mūs, mēs no tā atbrīvotos. Un tas ir tāds mans aicinājums. Un es šajā sakarībā, kas mēs tādi esam, ja, es arī uzrakstīju to mūsu, uzrakstīju mūsu latviešu kodu, jeb Latviju kods es nosaucu, ja. Un tas ir tā, kā saka, mūsu dzīves, nu, kā saka, dzīves izpratne, var teikt, arī iekšā, ja, iekšējā. Un, un mums ir jādzīvo atbilstoši savam, kā saka, savam kodam. Un es viņu nosaucu tā, kad pirmkārt mūsu Latviju kods ir tātad sekojoši. Ja. Pirmais ir cēli nodomi. Cēlas domas, cildeni vārdi un cēl sirds darbi. Jeb cildeni darbi, var teikt arī. Šie, šie četri jēdzieni, šīs četras lietas, ja,
ja pēc viņām atbilstoši viņām jūs domāsiet, jūs dzīvosiet, jūs runāsiet, ja? Tas arī izsaka to brīvā cilvēka, latvieša vai Latvija, to būtību. Es tagad negribētu analizēt pretējo, teiksim, ja jums ir, kā saka, slikti nodomi, ja? Vai jums, teiksim, ir sliktas domas, ja? Tas neatbilst Latvija būtībai. Līdz ar to, es gribēju teikt, ka tanī situācijā, kādā mēs patreiz dzīvojam, kurā mēs esam, tie cilvēki, jeb, kā viņus lai nosauc, ja? Es viņus saucu sarkanie vampīri, kas ir sagrābuši varu, ja? Viņi nerīkojās, viņi nedzīvo, viņu dzīvesveids neatbilst šim kodam, ja? Mēs redzam, ka ir, sako, nelietīgi darbi, vispirms ir nelietīgas domas, cilvēki nīstoši pat darbi. Viņus pat tas neinteresē, ja? Viņiem aizmiglojās acis ar alkatību, viņiem aizmiglojās prāts, ja? Un viņi neatbilst šim kodam, viņi tam, kā viņi paši saka, neklasificējas, ja? Tā kā šāds ir tāds, nu, mans aicinājums jums padomāt, iedomājieties tas, ko es teicu tagad, ja, un par šo kodu, un vai tā jūs dzīvojiet, vai viņi tā dzīvo, ko viņi mums uzspiež. Un tāpēc mums ir jādara tas, kas mums ir jādara, un tas ir jāveido sava brīva valsts. Es visu laiku atkārtoju to, kad mums ir jāveido sava šī pasaule. Jeb sanskritā to saka mir, ja? Tā kā mums ir jāveido šī sava pasaule, mums ir jādzīvo pēc šāda te koda, un mums ir mūsu latviešu tikumības kodeks, jeb Latju tikumības kodeks. To kodeksu es vēlākos izdevumos es rakstīju, ka tas ir, jā, tas ir atbilst visām baltu tautām. Un tad, kad es rakstīju to Latju tikumības kodeksu, toreiz es centos izpētīt, nu, pieejamos datus, materiālus, kādus vien varēju, sadabūt arī no citu baltu tautu. Tas nav tā, ka es ņēmu, tikai skatījos latviešu tautas dziesmas un mūsu sakambārdus un parunas, kaut gan es tos tagad analizēju un skatos arī. Un arī mūsu pasakas, kur ir ārkārtīgi daudz, kas iekšā, ļoti daudz iekšā latviešu tautas pasakās, palasiet tās, un analizēšanai un tādai filozofiskai pieejai. Un mums ir ārkārtīgi liela tā garīgā bagātība. Bet mēs esam iespiesti un iegrūsti iekšā tas, kur man te tās nākošās tēmas ir citā jūdaisma pasaulē. Mēs esam pārstumti, mums uzlikts virsū ir, tā kā tas melnais maiss ir uzlikts virsū. Lai viņi dzīvo ādamiešu rase vai un citas rases cilvēki, ja? Lai viņi dzīvo savā pasaulē, ļauj dzīvot mums latvisma pasaulē. Mums ir sava pasaule. Tāds mans ir tas aicinājums. Varbūt šodien par to viss. Pāriesim pie nākošās tēmas. Un tad katrā reizē es centīšos turpināt par latvismu, kas ir latvisms un kas ir Latviju dzīvesveids. Tālāk, nākošais, ko es gribēju iesākt, bija par kultūru. Turpinot tātad šo jautājumu par to kultūru, es te daudz ilgu laiku solīju, teiksim, un nekad netiku līdz kultūras jautājumiem dažādiem. Un varbūt tās pats vienkāršākais jautājums ir, stulītās pastīšos, tātad, daudz ir dzirdējuši, lai mēs būtu paņēmuši uz priekšu arī tos jautājumus, tātad par ivrita valodu. Un tātad ādamiešu rases, kurā ir ļoti daudz tautas, viņi ir ļoti daudz un ļoti plaša tas spektrs ir viņu tautu. Un ir tāda viņiem viena no valodām, tā ir ivrita valoda. Un ivrita valoda ir
sena un ļoti jauna. Viņa pirmkārt, tā ir Bībeles valoda, viņu Bībeles valoda, un viņa tika izstrādāta un tika pielietota tikai reliģiskiem nolūkiem. Un šeit es vēlku analoģiju ar ruskī valodu, jo tas, kas tagad saucās Rasija, tas līdz Urāliem ieskaitot vēl pavisam nesen, salīdzinošā vēsturē, protams, dzīvoja baltu tautas, kādreiz mēs dzīvojam līdz klusām okeānam. Vēl nesenākā, nepārāk senā pagātnē mēs dzīvojam Altaju ieskaitot, ja? Bet tad nāca citas rases virsū, uznāca mums virsū, bet salīdzinoši nesenā pagātnē mēs vēl dzīvojām, 5. vēl 6. gadsimts vēl, mēs vēl dzīvojām līdz pat Urāliem ieskaitot Urālus. Ja? Un tad nāca viņiem arī virsū mūsu tautām, nāca virsū okupanti, kolonizatori un šie te garīgie kolonizatori. Un pamazām virzījās virsū baznīca, ko saucās, viņa tagad sauc RPKC, Ruskai pravoslavnai cerkvi, ja. Notikās nedaudz pirms 1000. Gada mūsu ērā, notikās saucamā hristianizācija, un viņiem tad, kad viņi sāka šīs visas Eiropas, šīs Austrum Eiropas kolonizāciju un iekarošanu okupāciju, viņiem vajadzēja valodu, tai garīgai okupācijai vajadzēja valodu, un tad Kirils un Metodijs izstrādāja to valodu, balstoties uz baltu valodas bāzes, izstrādāja to saucamo drevģa cerkovni jazik, viņa sauc, senā baznīcas valoda. Viņu neviens toreiz nesauca par tur slāvu valodu vai ruskī valodu, ja? Viņa sauca vienkārši par baznīcas valodu. Un ar to baznīcas valodu, kāpēc viņiem vajadzēja baznīcas valodu baznīcā, un tikai baznīcās arī runāja, tai saucamajā, ko tagad saprot ruskī, ja zika krievu valoda. Tās pielietoja tikai popi mācītāji, ja tieksim, tātad baznīcās un mūki. Un faktiski tauta bija visā Austruma Eiropā bija ļoti dažādas, jau asimilēts un neasimilēts, bija daudz un dažādas tautas, un katra tauta runāja savā valodā. Un katra tauta runāja savā valodā, un tieši tāpatās bija arī ar ādamiešu visu dažādām tautām, tad katrai tautai bija daudz un dažādas valodas. Bet Bībele pamatā bija rakstīta, viņiem bija rakstīta, labi, ir tā viņu, nejauksim, veco derība ar jauno derību, kas vispār tika uzrakstīta grieķu valodā jaunā derība, bet kā pirmais variants. Bet iepriekšējā tā viņu vecā derība, kas ir Tora, ja teiksim, tad mēs viņu redzam aramiešu valodā, un parādās viņiem tā viņu Bībeles valoda, ko sauc par ivritu. Bet tagad tā ivrits, tas bija tikai un tikai tika pielietots tur, un tāpēc tas, ko mēs te zinām un runājam, zinām par viņiem, to sauc par jidišu valodu, ja, kas ir kaut kas, to mums jāskata, tad ir atsevišķi, bet es šoreiz gribēju pievērst uzmanību to, kā radās ivrita sarunu valoda. Tātad ivritu sarunu valodas autors dzīvoja te patās Lietuvas pusē, un tas bija Lāzars ben Jehuda, kurš radīja šo ivritu valodu, viņš centās radīt šo ivritu valodu kā lasāmu, kā lasāmu valodu un kā sarunu valodu, jo viņa bija tikai pielietojama tā, ko es saku, ivrits, senais ivrits, ja, vai viņa saka ivru valoda, bija pielietojama tikai reliģiskos nolūkos, un viņa nebija domāta cilvēkiem sarunāties. Un 1894. Gadā Lāzars ben Jehuda konstruēja, var teikt, saliku kopā, man ir pat viņa fotogrāfija Jehudas, ja, un viņš ļoti līdzīgs, starp citu, Trockim ir, un Sverdlovam kaut kur, Trockim vairāk. Un tātad tikai 1894. Gadā viņš sastādīja, radīja šo te valodu, ja. Un
viņa esot, es viņu nepārvaldu, protams, vai ne? Viņa esot grūta, sarežģīta, viņš mēģināja to Bībeles valodu pielocīt, kā saka, tā, lai viņu kļūtu par sarunu valodu. Un šobrīd viņa ir, viņu tiek mācīta, viņa tiek izmantota, viņa ir pielietojumā un ir Jehudi, kā viņš arī pašam uzvārds Jehudi. Viņi ir, kā saka, māca viņu pat universitātē, bet viņš ir autors. Jā. Nu, krieviski to sauc atceries pa Jagoda, Herschels Jagoda bija čekas priekšnieks vienu brīdi, jā, tā teikt, īstais komandieris. Un es esmu dzirdējis, ka Ivritā ir tikai 13 tūkstoši vārdu, tātad daudzas tēmas, daudzas lietas, daudzas idejas, nemaz nevar Ivritā izteikt, jo trūkst vārdu. Vārdu jā, ļoti man tieši salīdzinot ar to, ka Šekspīram, Ļermontovam esot tur tā no 300 līdz 400 tūkstošu vārdu lietojuši dzejā, saskaitījuši ir pētnieki, bet te ir tikai 13 tūkstošu vārdu. Nu, tad nu, ļoti vienkārši visacīm redzot. Tā maz arī, iedzienu. Nu, man tas, jā, man tas pētījums te ļoti plaši, te vismaz uz 30 lapusēm, jā. Ir, jā, teiksim, to viņi tieši atzīmē, kad to vārdu trūkums, vārdu nepiemēru tība tāda vienam otram, jā, dzīvē, jā, kad viņi ļoti smaga, nepaklausīga valoda, viņa nav, kā saka, izrunāta, viņa ir konstruēta. Nu, kaut kā līdzīgi, tā kā viņi konstruēja Esperanto, viņiem tā ideja bija tāda, kad Esperanto bija domāts, nu, kā saka, visai pasaulē. Viņi paši runās šinī te Ivritā, un kaut gan Ivrits ir vēlāk radīts. Nu, viņi runās kādā savā valodā, ja. Un priekš gojiem visā pasaulē, tāpēc viņi radīja to Esperanto. Par Esperanto mēs varam tad kādu dienu atsevišķi pastāstīt. Bet ejot tālāk par šo pašu tēmu, ja, tātad ruskī valoda tika radīta, lai varētu garīgi okupēt, lai būtu tā apvienojošā valoda, ja, un lai to izdarītu, tur arī ļoti daudz veltīšiem te tā arī no šiem pašiem jehudiem nākusi Katrīna otrā, tas ir, bet tas, teiksim, tas ir cits jautājums. Es iesāku par Ameriku, ja. Tad ideja viņiem bija tāda kopīgā, kā apvienot cilvēkus un radīt viņiem vienu kopīgo valodu. Mēs to zinām Padomju Savienībā, kad ruskī valoda tika uzspiesta visai Padomju Savienībai. Un Padomju cilvēks tiek veidots, ja. Tas pats notikās, pirms tam jau notikās Rosijā, kad tāda Rosija vēl nebija, viņi uzspieda, jau tad uzspieda to ruskī valodu, to mākslīgi kadreiz radīto, to valodu uzspieda visiem un taisīja visus par ruskī. Un tādā ziņā Trockim taisnība, ka viņš visus nosauc par ruskī. Ja? Pirms tam viņi taisīja rusus. Rusi bija, tas ir atkal cits stāsts, vienkārši tie bija varjagi ar katrā varjagu, teiksim, karakuģī, no liellaivā, kā lai viņi nosauc, ja, iekšā bija tātad šie te Roksolāni un Radanīti. Radanīti bija šo pašu ādamiešu tirgotāji. Pa tiem es, man ir šodien pa tēmu pa to pat paredzēta, ja. Un tā kā šis ir tas, šis par šīm valodām, tieši tas pats notikās Amerikas Savienotās valstīs. Un tagad es tā mēģināšu koncentrēt, pastāstīt tikai... Valdi, mums minūte laika. Jā, Amerikas Savienotās valstīs tika radīts tas saucamais American Dream, amerikāņu sapnis. Amerikā runāja arī, tieši tāpatās, Amerikā nobalsoja vienu balsu vairākumu, ka runās angliski, kaut gan faktiski pārie bija, gandrīz uzvarēja vācu valodu. Visi, kas bija atbraukuši uz Amerikas Savienotām valstīm, katrs runāja savā valodā, nebija tādas vienotās valodas. Un ko radīja, teiksim, bija šis Edisons, viņš bija radījis tādu trastu un uzņēma filmas, kuras saucās par, nu, viņš bija angļu valodā. Un tad pat laikā Aškenazi, kas bija sabraukuši no Centrāla un Austruma Eiropas, Aškenazi uzņēma filmas jidišu valodā. Es noskatījos dažas filmas, viņas ir pieejamas pat jidišu valodā, un viņi, tad viņiem radās lielais projekts, viņi radīt amerikāņu tautu. Radīt amerikāņu tautu, un kā instruments amerikāņu tautas radīšanai tiek izgudrot Hollywooda. Un radās tas jēdziens hollywoodisms. Labi, Valdi, par to mēs nākošajā reizē.
Labi, paldies, jā. Teikšu paldies Valdim Šteinam. Uz nākošo raidījumu palikās mums ļoti daudz tēmas. Teikšu paldies mūsu mīļiem klausītēm par pacietību un uzcītību. Raidījumu atkārtojums sestdien, svētdienas naktī no 2 līdz 4 un svētdien no rīta no pusdeviņiem, pusdesmitiem līdz pusdivpadsmitiem. Un uz sadzirdēšanos mūsu turpmākajos raidījumos. Paldies visiem, vēlreiz, paldies visiem par pacietību. Jā.